Esiet sveicināti! Šis ir sviests manā galvā. Nu ko, es vēl vienreiz ātri atkārtošu tiem, kas pirmoreiz mums šodien redz, ka šis raidījums top sadarbībā ar manām meitām. Un tur pavisam vienkārši izskaidrojums, tāpēc, kad es, tad, kad viņas laidu pasaulē, bija ārkārtīgi aizņemta, audzināja viņas citi cilvēki, auklītes, visādi labi radinieki, un es atbraucu uz mājām, tikai sabužināju aiz vaigiem paraustīju un pateicu, kas jādara turpmākās nedēļas laikā un atkal pazudu. Un tad vienu dienu es saprotu, ka es esmu palaidusi garām kaut ko ļoti būtisku. Tas ir, nu, sarunas. Parastās, mierīgās sarunas ar bērniem, kad viņi aug lieli. Un šajā atklāsmes brīdī es sapratu, ka man kaut kas jādara ir, un tajā brīdī es izdomāju, ka būs šāds projekts. Es uzaicināšu uz kameras priekšā, uzaicināšu uz raidījumu gan meitu, vienu no meitām, jo šoreiz tā ir Hermīna. Sveiki! Jā, Hermīna, tad un kāds viņai svarīgs cilvēks arī tiek ieicināts. Hermīnas sarakstā bija arī Gačo, jeb Gati Sirbe. Tas ir tikai normāli un dabiski, un tāpēc, ka tu patīci jauniem cilvēkiem. Klausies, un tagad tu saproti to amplitūdu. Hermīna ir 15 gadi. Okay. Jā, 15 gadi, un viņa ir 9. Klases skolniece, un jā, viņa neteica, ka jāsauc Žoržs Siksna, bet tu. Kaut gan ar Žoržu Siksnu es noteikti gribēšu parunāt, jo viņš patiešām ir interesants, un viņam ir ko stāstīt. Bet es tikpat labi zinu un ticu, ka tev arī. Lūk, un tāpēc es sveicināts Gati šajā vispār ļoti foršajā, interesantajā laikā. Goda vārds. Un es tā ļoti nopriecājos par to vienu faktu, ko es uzzināju par tevi, ka tu izmanto Covid laiku, lai studētu. Tā ir taisnība? Tā ir taisnība, jā. Es nezinu, vai, zin kā, vienkārši tas tā iekrita šinī laikā, jā. Bet, protams, kad zinot to, kādā neapskaužamā situācijā ir mūziķi šobrīd, tad jā, tas laikam bija viens no tiem tādiem motivatoriem man ar kaut ko sevi nodarbināt un realizēt sevi kaut kur, jā, un tad jā, studijas bija tā vieta. Nu jā, es vispār esmu apzināti gājis prom no tēmas Covid un mūziķi un Covid un vispār cilvēku, viss, bet principā, nu tā viena lieta ir tā, ko es tomēr gribētu tev pajautāt. Jā. Kā tev liekas, nu šis tiešām ir kaut kāds baigi trakais laiks vai tomēr iespēja laiks? Tas ir ļoti labs jautājums, jā, zin kā? Viņš noteikti ir iespēja laiks, 100%. Vismaz es esmu sev atradis daudz iespējas. Nu, un daudz variantus, pirmkārt daudz, nevis daudz, bet es esmu iepazinis daudz labus cilvēkus, vērtīgus cilvēkus, radošus un bagātus visādi ziņā. Nu, un viņi man ir, viņi man ir kaut kādā ziņā daudz ko devuši. Te nav runa tikai par draudzību. Jā. Te vairāk ir par to, ka es esmu iesaistījies dažādos biznesos. Man ir atvērts vairākas durvis uz vienu vai uz otru vai uz trešo ceļu. Jā. Jā. Un tāpēc es, ja es būtu savā komforta zonā, kurā es biju attiecīgi mūzikas laikā, ja, es noteikti pat tajā virzienā varbūt neskatītos, bet, jo man ir tik labi un viss kārtībā, un tev neko īsti nevajag vairāk, ja, un tad, kad tev viss ir super, viss ir, tad tu esi tur, kur tu esi, nu jā. Tā, principā, a, ko man vēl, nu? Kā tev liekas, kā tu esi, tā kā, nu, mainījies, bet sācis savādāk varbūt domāts šajā laikā? Man ir tā, ka es ļoti daudz cenšos mācīties un es nerunāju varbūt tās tikai par studijām, bet cenšos mācīties tā, lai es būtu, lai taptu tāds labāks cilvēks. Es laiku cenšos realizēt sevi kā tādu, nonākt līdz cilvēciskam cilvēkam. No, tev ir kaut kāds piemērs, nu, cilvēks pēc kā tu gribētu līdzināt savu augumu? Zin kā, man ir varbūt vairāk piemēri, tas pats
piemērs, kad es nezinu, kā citi, bet es uzskatu, ka mums bērniem un mūsu bērniem ir jācenšas būt labākiem nekā viņu vecāki. Nu, to mēs esam jau noskaidrojuši. Jā, to mēs esam noskaidrojuši, ka bērni būs gudrāki un labāki par mums. Es ļoti ceru. Un, piemēram, man ir daudz tādu piemēru, no kuriem es smeļos to iedvesmu. Tas pats Aldis Kalniņš, tas Brenāra Zeltiņš. Nu, par Aldi Kalniņš vispār es ļoti paņu fanoju. Paklausies, Aldis Kalniņš ar tevi ir pārklājies kaut kādā ziņā. Jūs tur kopā trenējaties? Mēs kādreiz ar BMX-iem braucām kaut kur kopā. Viņš, protams, bija nu, tā, vecāks. Un, jā, un es tur vairāk vai mazāk no viņa skatījos un iespaidojos vai kur. Bet mūsu ceļi ir krustojušies daudz. Un mēs arī tagad, kā veci dombiedri, ik pa laikam uzkāpjam uz tā mazā ritenīša pa vasarām un kaut kur aizbraucam un vienkārši pampelējies. Cik gads tu jau braukājies? Ar... Es jau kādu laiku jau vairs nebraucu. Jā. Jā, es jau vairs nebraucu. Man vienkārši tas miks ir mājās, tāpat kā Aldim. Un mēs mūžam jauni būdami, reizēm viņu paņemam, aizbraucam uz to skateparku un... Vecos kalus, patiļinies. Starp citu, man Kalniņš stāstīja, es atceros mamā šau laikā, ka viņiem ar BMX nu, tur daudz dažādas tās atmīs, nu, bet viena esot baiglabā bijis, kad vienlaicīgi abas divas rokas esot bijušas salauzis. Jā, tā, viņam liekas, ka tad nācās grūti. Nu, es teikšu tā, ir vietas, kur bez rokām ir grūti. Un tur esot ļoti labi draugi bijuši. Ļoti labi draugi. Sirds draugi. Jā. Pilnīgi sirds draugi. Es nezinu, vai viņi pēc tam bija pa draugiem vēl. Jā. Bet vairākas reizes dienā viņam bija vajadzība pēc ļoti labiem draugiem. Jā. BMX, jā, ir viens no tiem sporta veidiem, kurš patiešām ir ļoti traumatisks, bet tur ir baigi labā lieta taisa traumatiskajos sporta veidos, ka tur cilvēks notrulinās pret sāpēm. Godīgi sakot, jā, tur tu, es nezinu, vai notrilinās, bet tu... Nu, tu to neuzskati ne par kaut kādu lielu mūžu, ka tu salauzi kaut ko. Tieši tā, un man tā bija, ka es pēc tam pārstāju braukt BMX, es aizgāju uz boksu, es atceros, jo tas man patikās, tāpēc kā ir tehnisks sporta veids, un tad tur vēl dzīves apstāju kaut kādu, es aizgāju, sāku trenēties, tu draugi ievilk, un es atceros, ka man sita treniņos, un es domāju, tas taču nav sāpīgi. Es taču tā, es krits, kauls lauz, kas tas pas, mēslis kaut kāds, kas tas ir, un tas man tā baigi iedrošināja vispār, nu, iedev tādu, nu, jo salīdzinot tās BMX traumas ar kaut ko citu, bija tādas, vai nu tur morāles, vai tur, nu, kāds, jā, es, tad tu tur man liesa plīst, tur kaut kāds kauli plīst, tur tas, nu, lauz, tagad tas tāds. Tu vispār, tev tāds uzskaitījums ir, kas tev tur bijis, un ko, nu, tu esi kādreiz bārā meitenē kādai lielies savām traumām un rēkām. Skalsies mazā, man nav neviena dzīva iet. Zin, kā izgāja cauri. Nē, nu, paldies Dievam, man tas viss, man bija traumas un daudz, un jā, un tā, laikam, tā smagākā un lielākā bija, ka man liesa plīs, un tad es biju reanimācijā, bet... Pa tuneli gāju. Man likās, ka nē, bet ārstiem likās, ka jā. Zin, kā tās traumas, es saku, ir bijušas, un, bet es vienkārši vienmēr dzīvē daudz ko salīdzinu ar citiem, un maniem draugiem, kas ar mani attiecīgi tajā laikā viznējās kopā, viņiem bija krietni lielāks traumas. Ā, tad normāli attieksmi pret dzīvi ir. Man vēl ir okei. Okay. Jā. Es arī, tad, kad pakļuvu zem vilcienu, es arī saprotu, vai man vēl ir okei, okay, es izdzīvoju citiem. Man vēl ir citiem pārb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 ār
ļoti reti to laiku, ļoti reti to klausās ēterā, bet es dzirdēju un tu stāstīji, ka ja kāds šodien slikti jūtās, tad kuģim nokritās. Ai, nē, nu, tur bija vesela rinda, nelaimīgs atgadījums ar kuģi, vienkārši nesen, nu, šajās dienās. Jā. Nu, ja kādam, es teicu, jā, kā piemēram, ja gadījumā šodien kādam ir liekās, ka viņam slikta diena ir, nu, kaut kas tur mašīnē vai kaut kas tamlīdzīgs, tad ziniet, ka Ziemeļjūrā netālu no Kolandas krastiem ir viens kuģis, kuram vērts laikā notrūka ankurus, viņš uztesās virsū tankerim, un pēc tam viņš uztesās virsū stacijai, elektrostacijai, nu,
kas ir nenormāli, mega liela un zaudējumi drausmīgi. Un tad galā tas, cik tas kapteins sūdīgi tagad jūtās, ja? Kuram akcionāri nāk virsū. Tur vēl apdrošinātāji domā, kāpēc viņam varētu nesamaksāt. Tāpēc, nē, tādas lietas īstenībā ļoti labi ir ņemt vērā. Bet ņemot vērā to, ka mums tomēr raidījums ir veltīts tam, lai mēs varētu abi divi viedi veci cilvēki jau tādiem jauniem cilvēkiem kā Hermīne pastāstīt, ka viss skaistais dzimis sāpēs. Laižam. un viss īstākais un skaistākais tev vēl dzimis. Un aizvien tālāk prom tevis augst no mājām. Redzi, es vairāk kārtīgi viņai esmu mēģinājis iestāstīt, ka jā, tā ir, ka dzīvē visu, ko tu esi, tā kā izsapņos, nu vajag sapņot, jā, sapņot, jā. Tas noteikti piepildīsies, viņš tikai piepildīsies kaut kā tā, kā tu nebija iedomājis, nu kaut kā caur kaut kādiem, nu kaut kādiem tādiem elles vārtiem reizēm ir jāaiziet, jā, ne, un viss. Un, protams, mans piemērs, nu nav nekāds piemērs, jo mamma jau nav nekāds tur baigais piemērs cilvēks, mamma ir citiem gadījumiem domāts cilvēks. Lūk, vai tad, kad tu biji tāds mazs cilvēks skolā, un ar to BMX. Jā. tur sāka braukt. A, tu brauc tāpēc, ka tas bija stilīgi vai kaut kā tam līmenī? Tas bija jau tā kā stilīgi. Nu, noteikti, ka tas bija... 2000. 30. Jā. Nē, es sāku vispār 95. Bet tas noteikti, ka bija stilīgi un kaut kāds tāds know-how. Vai, nu, kā lai saka... Tev uz tautsdējām nevedamām, jā? Es biju tautsdējās. Bija, jā, bet es aizgāju projām, tāpēc, ka tā meitena, kur es dejoju pārī, viņa... Paliks aizgāja... tavoklī. viņa aizgāja prom, un es pateicu, bez viņas es šo to ceļu neiešu. Man bija līdzīgs tās, man bija... Es tautsdējās arī gāju, bet man bija džeks, kuram vienmēr bija bitas rokas. Tad es aizgāju prom. Nu, kā viņam to pateikt? Nu nevar jau. Nekur šeit. Un arī. Nekur tos dvielīt. Nu labi, tev arī nevilka tās dēs. Tev principā. Nu ne, tāds paļurināšanās. Pēc bērndārs bija forši un skoliņas. Nu, jā, tur īstenībā. Paraustīšanais biznes. Nē, Hermīna ir bija ļoti traki, jo viss, kur viņi sāka, visu sporta veidu vai kaut kādu. Ja tas aizgāja līdz sacensībām, tur galvā bija katastrofa. Jo tāpēc, ja viņai nebija pirmā vieta, tad visi jau pameta to sporta veidu. Nebija arī tīk traki, bet es atceros to vienu, to bija peldēšanas kaut kādas sacensības, man bija cik tur gadu. Tā bija grūti pārdzīvot. Man bija ļoti grūti pārdzīvot. Nu, viņa bronzas medālā iemeta basēnā, visiem acīm redzot. Jā. Nu, viņai kas tādu sūdu nevajag, viņa pateica un iemeta viņu basēnā. Nu, jā. Ak, Dievs. Es domāju, a, kā tā, Dievs, cik man bija kauns. Nu. Ja, nu es apšaušu. Un es braucu mājās, un viņai visu ceļu stāstu, ka bronzas medāls, tas taču ir forši, nu bronza. Tas ir gandrīz tā kā. Un viņa nu, tad tu pat arī viņu nesāl, viss. Tā arī bija. Bet zini, kas man kaut kādā ziņā, es ne tā, cik tu esi 15 gadu tevi? Nu, man fascinēja, ka mēs varam sēdēt šeit, tev ir 15 gadi, es esmu vecāks, cilvēks varbūt vēl nedaudz vecāks. Nekautrēsimies no manas, man ir 52 jau. Jā, nē, man par to, ka es 15 gados atceros meitenes, kuras nu dienu negribēja vadīt, nebūt, nu nebija vietā, kur vada raidījums kaut kāds vai kaut ko tādu. Un, vēl jau vairāk nedabūnu medaļu un vēl nemat prom un saka, ka viņai šito nepietiek. Ja? Nu, forši, tas ir baiga labi, bet atgriežoties pie tā, ko tu teici par tiem mērķiem un sapņiem, man vienmēr ir bijis tāda dzīvē, kad es esmu kaut ko sapņojis. Man ir bijuši kaut mērķi, ja, bet viņi visi ir bijuši tādi neuzstājīgi, neuzspiesti. Es vienkārši daru savas lietas, savu lietu, kas man ļoti patīk. Kas man aizrauj, un galu galā es skatos, ka es vienu dienu atskārtu to, kad es esmu nonācis, man ir tā lieta, pa ko es sapņoju. Saprot, bet viss ļoti dabīgi notiek. Ļoti dabīgi, bet tā, nebija tā, šī tā būs tā, jā, tā summa, kas man būs jāmaksā. Tev nav bijis tā, šī tā man būs jāmaksā par to savu sapni? Tev nav bijis tā? Nu, zini, kā... Nu, kaut kādas sirds sāpes, kaut kādi... Nu, nē, es nezinu, zini, kādreiz ir arī no draugiem jāšķirās. Jums jau arī tur tiem jūs te cehā ļoti stilīgi ir kašķēties publiski. Jā, jā. Tās ir tādas neizbēgamas kaut kādas lietas, kas tur paralēli notiek, bet es skatos uz visu parasti tā, kad... Skairs, ka vienmēr var atrast kādu vainīgo, vai kādu, kas nu, tikpat labi ir cilvēki, kas nogrūž visu uz vecākiem.
Nu, tur jau tā līnija, kāpēc tu tur dzēri, un man nav naudas tagad, ja? Vai tur kāpēc tu man tur nepieskatīji? Jā, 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 uz vecākiem. Es domāju, ka tas ir zemākais vispār, ko var darīt otrs, ka tu noliec to savu neveiksmi vai nelaimi vai kaut ko tādu, noliec kā citu. Nu, vēl jau vairāk uz vecākiem. Ja? Nu, bet es zinu, ka es skatos uz visu, man ir vienkārši tāds piemērs, ka man ir bijis draugs viens, ar kuru mēs kopā ejam tādu ceļu, atpūšamies, un viņš bija baigi, viņš ir vēl joprojām baigais sapņotājs, un viņam visas lielās lietas, nu, tur Rolls-Royce pabrauc vai Bentleys kaut kāds, un viss viņam, oh, šitas, bet es tā pat laikā nekad uz to tā neieciklējos, un es laik gāju to savu tādu mērķi, un tikai es saprotu, ka es nonāku vienreiz, oh, man ir Bentleys tur, nonāku līdz tam, bet tikai tu darot, un Bentleys. Vāgai, nē, viss kārtībā. Ir? Nu, nav man Bentleys, nē. Es jau nobijos. Es domāju, Bentleys kaut kā tev nepiestāv. Nē. Tev močis ir? Man ir divi moči. Pietodiet. Jā. man ir divi lēni rikšos atvainojos. Lai piestarpinātu jautājumam, es kaut pārliecinātos, kad tu sāki būt šajā mūzikas visā industrijā, tev negāja tikā bišķi sūri no sākuma, nebija tā, ka bija... Sūri gāja, tāpēc, kad pirmkārt, man nebija pieredzes. Es tieši par šito tādu reklāmu tu būs, jā. Es rakstu aiziet savu grāmatu rakstu savu, jā. Oh, pareizi, jā, es gribēju par grāmatu. Šodien es tieši par to runāju, mums bija tieši mūzikas tāds bloks, jā. Un tad mēs runājām par to. Un tad es tieši teicu, ka bija noteikti gadi, kuros man nācās kaut kādā ziņā grūti, bet es to norakstu uz to, ka man nebija pieredzes. Man nu, pietrūka, vienkārši tagad es zinu, kā tas strādā. Tagad tu uztais dziesmu, uztais klipu, tad tu sūti tur atdod menedžeriem, tas aizsūta uz leiblu, leibls izsūta visur tur, tad tev tur, tad, un tad tu zini, tagad no šitiem skritīs naudu un no šitiem skritīs naudu. Ja? Mm. Tad bija tāds, tu uztais dziesmu, dabūn kaut kur naudu klipam, un tad tāds, tā, a ko tālāk? Nu, mūzikas kanāls Latvijas aizsūt. A ko tālāk? Kāda ir tev saprot, tā dziesmas formula? Kāpēc kā tu vadies, kā tu sāc? Un, kas ir tava formuliņa? Mana formula vienmēr bijusi pirmkārt būt pašam, būt sev. Un man ir paveicies, ka tas, kas man patīk, ko es taisu, ko es daru, ka tas patīk arī citiem cilvēkiem. Es tiešām ar šodien par to runāju. Es nevarētu uztaisīt kaut ko tādu, kas būtu... Es varētu uztaisīt nu, kaut ko tādu, kas ir tāds klasisks kaut kāds pop hits. Bet es vienkārši zinu, ka... to formu? Visi mēģina to formu atrast, nevienam tā vajag līdz galam nav izdarījis. Jā, bet es... Nu, nē, nu ir klasiski kaut kādi ir, saprotu, standarti, pēc kuriem to var vadīties, un tas būs skanīgi. Tā būs forša fona mūzika vai kaut kas, bet es kaut kā nevaru to sev. Mani vienmēr bijis tāds vai nu es tā aizskaru kaut kādu domu, jēgu, un varbūt tas kādreiz tu tās kaut kam apniks, ka es visu laiku kaut ko sprādzēju, ja? Bet tas pirmkārt, tas dziesma tā aizpriekš sevis, un tad jau viņi man kaut kā... Tad tu neizdabā citai gaumei. Es neizdabāju, es laižu caur sevi. Jā, tu neesi pirmais mūzijas Juris Kalkols bija, un es atceros, Juris teica, ka... Nu, viņi ir aizsūtījuši kaut kādam tur producentam pirmās tos savus ierakstus, un viņi ir pat pateikuši, baigi, viss super, baigi, labi, tikai to solistu novācīja. Jurīti! Jurīti! Un tad jums aizies, un viņi pasūtījuši viņu ellē, un viņiem tāpat aizgā. Tā kā, nu, tā kā tā ticība, nu, tā kā sev, tā ir visu laikā. Nu, man ir bijis tajā manā mūzikas visā tajos gados, kuros es darbojos, es zinu, kad... Man ir bijuši tādi divi vai trīs lieli atspērieni punkti, kuros es esmu pats pateicis, es gribu darīt šitā, un neskatoties uz to, ka tas nav šobrīd aktuāli kaut kur, bet es gribu šitā darīt, es tā jūtos šobrīd, viss man vienalga. Un tādi bija, laikam, divi lielie, bija viens tas, ka es no tāda, tikko, ka sāku no Gačo pārlec uz tādu, elektronisko mūziku, kas bija tas Gačo aptempo, kur bija viss tāds ātrās Gačo dziesmas. Es pirmais viņu te Latvijā tā kā ievies to stilu, un viņš uzprāga nu, šausmīgi. Un tad mēs ilgus gadus dragājām, un es pateicu, viss, es gribu kaut ko mainīt, es vairs nevaru. Un es teicu, es gribu taisīt šitā, un tā bija Mese. Un Mese vienkārši 3 gadu laikā uztaisīja arēnu. Nu, Klausies jā par arēnu, es gribu tā kā parunāt ar tevi.
Tagad te es atgriežos pie tā, tas, jā, kas tev tas patīk pašam. Tas sapnis par, nu, kaut kāds. Tu teici, ka tu nekādas trako sapnis nesapņoji. Nebija tev tāds, Nē, man par arēm vispār sapnis nekad nebija. Jā? Tas bija tāds, ja jautājums par sapnu un arēm. Jā, jā. Nu, zini, kā tur ir daudz, ko es kā es ieraudzīju. Kā es ieraudzīju tev arēnā, es ieraudzīju, cik daudz tie cilvēki. Un es iedomājos, kā tu jūties. Tas nav kaut kāds mega, tur rasola koncerts, kurā nu, tur visi un tu tur kaut kāds, bet uz tevi vienu atnāca. Tur bija 14 tūkstoši, jā. Ārprāt, un es tā iedomājos, ka tai jābūt nenormāli labai sajūtai. Zini, kā tās sajūtas ir tādas dalītas kaut kur. Pirmkārt, par to arēnu runājot un par tiem draugiem, ko es iepriekš pieminēju, tad noteikti ot, tie cilvēki, no kuriem es daudz kā mācos no, tas, no saviem draugiem, un noteikti, ka uz to man bija viens draugs, Olofs, kas mani... Sauriet? Jā, viņš man iedrošinājis to. Sveiciens Olofam, jā. Un viņš man... tā, klasiski šajā brīdī, es saku, Saurietam jā. Tāda uzvārda nemaz nav, viņš pats viņu izdomāja. Un, bet es atceros, ka man otrs menedžers viņu nosauca pa saulēktu. Tā kā tur tas, bet jā, saprot, un ir cilvēki, kas tev vienā vai otrā brīdī kaut kā tevi iedrošina, motivē, uzmundrina, un paldies viņam, kad viņš bija tanī laikā, tanī brīdī, kas teica, daram. Ka viņš jūta, ka tev sanāk. Jā, jo es varbūt tās to būtu darījis, bet kaut kad, nezinu kad, bet tas sapnis man tāds, tas bija neaizsniedzams sapnis. Tas tiešām bija tāds sapnis, kurš tu... par kuru tu centies daudz nedomāt, jo tas ir tāds, ja tu pa viņu domā, tad to sāpīgi paliek, ja? Nu, tāda ir baigā atbildības sajūta, jā, vai ne? Jā, jā, tad... es zinu, jā, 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 šito sajūtu zinu, ka cilvēki tu paskaties, blīn, viņi ir nopirkuši biļeti, saka, dievi, kad ir, kā viņi, ja viņi zināt, uz ko viņi ir nopirkuši biļeti. Jā, nu, un šeit ir, atgriežoties pie tā konča, vai pie tā koncerta, paša koncerta, nu, skairs, ka tas bija mans pirmais, es esmu daudz uzstājies lielos koncertos. Bet, protams, tas bija mans, man iepriekš arī bija daudz mesas, arī bija mesas tūras un visi koncerti bija izpārdot, bet tur, zin kā, tur bija 1000 cilvēku, 1000, tur 2000, tur 4000, bet tā, ka tev 14, tev nekad nebija. Un nu, tas jums bija... jāsaprot, Latvijas mērogā 14 tūkstoši arēnā, tas ir arēnā Rīga vairāk nevar ieiet. Nē, tur tikai tāpēc, ka tā skatu bija pa vidu, jā, tāpēc. Jā, vispār arēnā Rīga drīkst tikai 10 ar kaut ko. Nu, 13. Es ielaidu otrajā reizē. Tu ielaidi, jā, bet principā Wikipēdijā ir rakstīts, ka arēna Rīga 10200 ar kaut ko. Tā kā tu ielaidi vairāk nekā varēji. Tu pats sarāvies, lai viss sanāk iekšā. Bet jebkurā gadījumā tu to izdarīji un tas tā... Tu nevar iedomāties, ka man bija bailīgi. Kad es varu iedomāties. Viņam tiešām zinā, var iedomāties. Es zinu, kas tur bija pa cilvēkiem. Zin kā, tad, kad es jums pateikšu to salīdzinājumu tādu vienu, tad, kad es uzstājos kā gačo, un auditorijai, kas ir 14 plus, jā, jā, un mana vecuma, jā, tad es vienkārši, es zinu, kāda mūzika, un es zinu, ko viņiem vajag tikai ballīt, un lai skan, un lai dragā, un tas, ka es kaut ko sajaukšu, viņiem vienalga, viņi maz mutē neskatās, jā, tad šeit es apstājos, un es vienkārši zinu jau laicīgi, kādi tur bija cilvēki, kādas ģimenes, cik ietekmīgi, neietekmīgi, un tev tas tev liekas, šitie tā. Te. Monteki un Capuleti. Jā, un tad tev tas visu laiku ir galvā, tikai nesajauc kaut ko, tikai nesajauc. Un tev uzliek svīst, un, bet galu galā es ar to gribēju pateikt to, ka, un man labu piemēru Šimkus pateica, viņš arī uzstājās tur, un mēs pirms gājām skatūs, un es viņam saku, viņš saka, nu, viss kārtībā, es saku, nē, nav kārtībā, es tā kā jūtos tā kā uz kaut boks cīņu, ietu tas rings tur pa vidu, zin kā, un viņš saka, nesatraucies. Atceries vienu, ka tu tagad dari to, ko tu vislabāk māki. Viņš tev saka, nu, jā, nu skaņ jau tā, jā, bet nu es labi centīšos. Un tie viņi, tie vārdi, man kaut kā palikās tā. Es par jā, baigi svarīgi, lai tev kāds cilvēks ir stāv blakus un kaut ko jēdzīgi pasaka. Tu brīdī. To vislabāk māki jā. Darīt, ej un izdari. Un tas jā, ir tas, ko tu... To arī izdarīji. Un es... Paklausies, nu, tie, nu, kas ir tie cilvēki, nu, kā tu ir, nu, kā, tu šķiro no to 14 plus un to kaut kādu tur Monteki Capuleti, īstenībā, nu, tam jau tam 14 gadīgiem īstenībā. Jo es pat esmu pamanījis, ka tavos koncertos arī ir diezgan paveci cilvēki. Arī, nu, jā, jā, nu, paveci, tas ir mans vecums. Nu, nē, nu, man ir bieži tā, ka jaunieši ņem vecāks līdz un vecāki ņem līdz jaunieši līdz. Nē, nu, piemēram, es esmu arī redzējusi striktīgi sirmas cilvēki. Jā, Igo mamma bija vienas koncertā. Ja, mamma bija tava mamma nāk?
Jā, viņa vienmēr pati pērk biļetes. Viņa nekad man neprasa, viņa nopērk kaut kāds 20 biļetes. 20? Nu jā, nu tā, lai var iedot arī draugiem Ei. Kaut kādiem. Bet nu labi, bet nu, tagad tev ar viņu ir bijuši tādas dziļas un patiesas sarunas par to, ko viņa bērnībā par tevi domāja un kā tas beigās redz, kāds tu izaugi smuks un liels. Es zinu, ka viņa lepojas ar mani šobrīd, bet man ar mammu nu, laikam nav bijuši tādas, jo viņa arī bija aizņemta mamma, ja? Kaut kādā ziņā. Darīja? Kaut kur cīnījās pa dzīvi, ja? Nu tā, un jā, tad es vairāk vai mazāk... Vairāk vai mazāk kaut kur biju pie vecvecākiem, tad tur kaut kur kādā internātskolā, vēl kaut kur, ja? Un tad man tādas baigi dziļās sarunas nav bijušas, bet es zinu, kad viņa ar mani šobrīd lepojās, un tad, kad es sāku ar to nodarboties, tad, protams, viņa par to bišķi tad nebija baigā stāvā sajūsmā redzot to, kā tas izskatās televizorā. Klausies, viņa man bieži teica, kas tie nu, pa ķēmiem tur lēkā. Bet viņa varbūt arī nāca klāt bažas, nu, ka tajā nav jau tāds nekāds noslēpums, ka tajā jūsu hip-hop pasaulē tur, nu, tur viss nāk roku rokā. Es tieši arī gribēju parunāt, jo jā. Tu arī diezgan atklāt par to runā, jā, un tu esi stāstījis okay. vairākas reizes, ka tev bija periods dzīvē, kur tev bija diezgan traki ar to, un tagad tu esi, kā saka, clean. Nu, jā, nu, protams, par to viņi pārdzīvo, es atceros, viņi daudz par to kaut kā googlēja vienu brīdi, ko dara, kas tās par narkotikām, ja tur ir tāda un tāda simptoma. Ja tur, bet tu jau viss atklāti to teici. Es, protams, es par to runāju atklāti tikai tāpēc, ka, zini, kā, tu... es negribu būt kaut kāds nevis divkosīgs vai tēlot, ka es esmu pareizies un ka es ne... Jo, diemžēl, tā problēma ir ļoti aktuāla un liela. Tas vienkārši ir par to nu, tā nerunā. Un tas, ka es esmu to bijis saskāries, tā ir bijis, un es to nenoliedzu, un varbūt kādam tas arī atvērs acis, jo, piemēram, manai mammai bija problēma ar to, ka viņa, piemēram, pateikšu tā, tad, kad man būs bērns, es tā mācēšu viņu noskanēt, un viņš ienāks mājās uzreiz, pateikšu kaut vai visi Mendeļejeva tabuli, ja viņš kaut ko tur lietojas vai nelietojas, kur viņš ir bijis, cikos un kā. Bet manai mammai tādas, tāda, nu, vispār... Tabulu nebija. Nebija tāda pieredze, nebija, viņa vispār nesaprata. Es varēju atnākt dajab kāds mājās, viņa nekad, ja es kaut vai nenokristu vai kā, ja? Tāpēc ir, par to ir noteikti jārunā. Klausies, un... bet tev tajā brīdī, kad tu, piemēram, atnāci mājās un tu jūti, ka tu nu, stāvi kaut kādas kraujas malā, tev nebija mazliet viņš žēl, ka māma neatpazīst to situāciju? Zini kā, man bija tā, kad es vienā brīdī pats pateicu to, kad es pats pateicu to, kad baig palikt dzīvi. Nu, kad es rekur esmu tā un tā kaut ko lietojis un tad mēs kaut kā tur mēģinājām. Zini kā, man paveicies, ka man tā mamma ir jauna, saprotoša kaut kur, un mēs mēģinājām to tā kaut kā vieglāk pieņemt. Un, nu, viņi netaisīja no tā kaut kādu baigot rādrīdi, jā? Nē, viņi netaisīja rādrīdi. Skaidrs, ka ir grūti vienam vecākam uztaisīt tur baigot rādrīdi, jā? Ja man es tā esmu dzīvi atsevišķis, viņi īsti tad neusturē kontaktu. Un tad viņa kaut kā to pieņēma un centās, nu jūs cik var atbalstīt. Pie ārstiem? Nu, nē, īsti nē. Man nekad nav bijušas tādas problēmas, lai mums vajadzētu vērsties pie ārstiem, vai kur man viss tas, man tas viss sākās no tikai no tā, kad es pat vienreiz biju ar draugu aizgājis uz to AA, zini, anonīmi alkoholiķi. Jā. Ai, to nezinu. Nē, es saku kā AA. Tur, ko viss tā sēž aplītī un jā, viss tur sēž aplītī un man draugs saka, viss, es esmu dzērājis, es iešu turien. Es saku, labi, zini kā, davies tev nāks līdzi, man arī savas problēmas. Es aizgāju un tad viņi katrs sēdēja tur un stāstīja to, sveika, es Jānīca, es tur šitāds un tāds, tur nodzēries līdz kliņķim tur un apiet līdz manīm. Un es tieši trāpīju tādā reizē, kad bija no universitātes kaut kāda meitene rakstījis jau kaut kādu darbu. Es domāju, nu kā es tieši trāpīju uz tā. Un viņa man prasa, nu kā tu tur gati, kā tu esi. Un tad es tā sēžu un domāju, blīn, es esmu no tādas labas dzīves trāpījis šitajā visā ritenī. Ja cits dar kaut kādām tur problēmām, ja tur viņam tur tas viss ir aizgājis, tad man ir bijis vienmēr tā, ka es esmu bijis kaut kādā tādā sabiedrības. Vai nu zelta jaunatnes, vai es nezinu, kaut kādā tādā sabiedrībā, kur man viss atnesa uz paplātes. Tas nebija tā, ka es biju kaut kāds tur nonarkojies maskačkā, tur nezinu. Jo, no sliktas ģīmenes, jā. Bet man bija vienkārši tā, ka es biju tajā sabiedrībā, kur tev visu
pasniedz, tev visu iedod, un tev neprasa pat naudu un neko. Un tāpēc ir tā kaut kā tas viss tur aizgāja. Bet tad tas nozīmē, ka nu redz, kā tas ir. Nu, tas ir varbūt labāk tad ir tiem, kas ir varbūt tajā padibenē, jo tad viņiem reizēm nav naudas, un reizēm viņi bet ir spiesti. Bet tas atkal ir, tur atkal atraisās jauns maisa. Nu jā, tad viņi ir dīleri, jā, bet īstenībā, nu, tu nu. Kā šī nelaime, nu, tiksim, narkotikas mēs visu laiku sakām. Laikam mēs aizējām par narkotikām, tad mēs visu laiku, narkotikas ir liela nelaime, un mēs, tāpēc mēs par to arī runājam. Jā. Un tad šis stāsts ir par to, tavs gadījums ir tāds, ka tu saprotu, ka tas var apmeklēt jebkvienu cilvēku. Jā. Nav svarīgi, kurā sabiedrībā viņš atrodas. Jā. Arī vecumā. Un arī jebkurā vecumā. Jā, arī jā. Vecumā. Tā, ka tas ir ļoti traku. Un nu, tu ar mammu šito izrunājot, jā. Mamma netaisīja no tā nekādu baigo trāci, bet vienkārši mēģināja tev palīdzēt. Es domāju, ka pat, saprot, manuprāt, tas galvenais uzdevums vispār, ja mēs runājam starp bērniem un vecākiem, ir runāties. Nu, nu ir... Nu labi, piksim, nu ir kaut kāds. Es esmu mēģinājis runāt, nu tāpēc es arī šo. Nē, zin kā, ir grūtāk runāties ar vecāku, kurš ir pieslēdzies nedaudz vēlāk ar runāšanos. Es zinu, man ir tā, ka es ar mammu tagad cenšos pēc iespējas vairāk runāt un vairāk teikt, ka es viņu mīlu, jo kaut kur tas viss ir iztrūcis un man tā uzmanība un tā mīlestība bijusi varbūt kaut ko citu vērsta kaut kādā brīdī, ja, ka tas ir tā, tas ir pierādīts un bet viennozīmīgi ir jārunā. Man bija tas viens piemērs, man bija viena draudzene Vācijā, no Vācijas, un tad mēs braucām ciemos pie viņas. Tad draudzene vai draudzene? Nē, tā kā draudzene, tā kā attiecības man bija. Nu, tad draudzene. Draudzene. Nu jā, man bija attiecības, un atceros, ka viņai tā ģimenes aizbrauc uz to pie viņas ciemos, pie vecākiem, tur tētis, mamma, brālis un... Baisi, nē. Un es sēžu, un vienkārši viņa visu stāsta viņai. Mammai pie galda sēžam pie tās vecā. Tu vienkārši visu stāsta. Pienāks tava kārta. Nu, jokai, dīpi. Es saku, nē, nu man jau patīk, ka jūs runājās, bet ne jau tur visādas, bez mēs privātās lietas. Un tas man tik ļoti motivē, tik ļoti patika, ka es aizbraucu mājās, uzreiz mammai sāk stāstīt, es šitā te gribu, es gribu izrunāties visu. Un viņa, kad mēs bijām kopā, tad viņa zvana tai mammai un stāsta, ko viņa tur šodien, kas tur šitā gadījās, negadījās. Man jau vienā brīdī jāpanik, protams, tas, bet tāpat laikā tās attiecības bija tik silti pareizi. Man tas bija kā motivators arī ar saviem ģimeni kaut kā vairāk runāties. Un piedod par tādu varbūt ļoti tādu intīmu dabas jautājumu. Jā. Tā meitene, tā vācu meitene, viņa arī varbūt stāstīja, nu kā jums ir, piemēram, kā jūs abi divi, piemēram, šovakar vakar bijāt kopā ļoti intīmā. Piemēram. ka jums bija seks, viņa to arī stāstīja? Nu, man liekas, ka viņa to tik detalizēti nestāstīja, tā tad viņa nav tik slima, ja? kā tu padomāji, varbūt. Tu domāji, cik vajag atklāt nē, runāt? Nē, viņa atklāt runāja varbūt tās par kaut kādām intīmām lietām, kas, nu, viņa bija tik ļoti atklāta, bet ne tik ļoti, lai apspriestu, kādas bija tur pozas, vai tur, zini, vai... Nu jā, tad, teiksim, ilgums un darums. Ilgums, jā, vai tur gatis tur. Tur vai ne tur? Es saprotu, tas nē, tev būtu sarežģīti. Tas būtu ļoti sarežģīti, bet bija, es nevaru tagad atcerēties tos piemērus, bet bija daudz piemēru, kuros es sēdēju un es tad domāju, kāpēc šitas viss jārunā? Un vienreiz un otrreiz... Ir jau arī, man liekas, kad arī tā starptautu kultūra ir. Jā, jā. Bet viņa bija ukrainieta arī. Viņa bija ukrainieta, kas pārvākušies uz Vāciju. Jā. Un vēl kas man... Tracināja ārā, ka viņas laika atcerējās kaut kādas jaunības un bērnības notikumus, un to drillēja visu laiku par īņķi. Kādā valodā jūs runājāt? Krievu. Jā, nu, ukraiņiem pārsvarēja Krievu 80% ar Krievu. Un, nu, viņi tur reizēm to vācu valodu iepina, tur es neko nesapratu. Bet, jā, un viņas laika kaut kādas atmiņas tur pina iekšā, vēl tur kaut ko, es domāju, šito jau pagājušais runāju, nu, cik varu šito drillēt. Bet ne pa to stāsts, vairāk pa to, cik pa jūs atklāti un esat viens ar to. Klausies, labi, nu, es saprotu, ka tētis tev atsevišķi mīlu. Jo manai māsai tagad, māsa jaunāka, viņa ir mamma, tā ir. Jā, nu, viņas tad runā, viņas ir. Visu, jā. Mātai man meitām varbūt vieglāk ir paiet, nu, sarunāšu tādās. Nē, es pa citiem runāju, pa sevi ne. Bet tā tēva trūkums
tev ir kaut kāda nospēlējis loma dzīvē? Nu, tas, ka viņš tev nav bijis visu laiku līdzās. Jo īstenībā tu no tā arī nevajag taisīt nekādu lielu mūžu, tāpēc, nē, ka, nu, nē. Jo mēs taču zinām, kāds procents pasaulē ir šķirtu ģimeņu, un protams, tas procents aug, un arī nedrīkst arī tā novelt uz vecākiem. Jā, mēs nevienā brīdī nenovēl vispār, jo es arī to teicu kaut kur iepriekš, kad ja būtu kaut kā citādāk un būtu man citi vecāki vai cita dzīve, ja, tad... Es nevarētu teikt, ka šī ir mana labākā dzīve, jo šī tiešām ir mana labākā dzīve un tā, kā es viņu baudu. Un tas, kas man ir, tas noteikti viss nebūtu, ja es būtu kaut kā citādāk uz to visu. Nu, ja tas sākums vai tā vecāka būšana būtu citādāk, tad nebūtu, es nevarētu tā teikt, ka šī ir labākā dzīve. Zini, bet, kādreiz kautrīgi, nu, kautrējās par to runāt, tāpēc, ka tas nav smūki, tā stāstīt, ka ģimene nu, tāda, nu, tāda nepilnīga un viss. Bet īstenībā es atceros, ka es tā kā pirmo reizi intervijā pateicu, ka man mamma ar tēti izšķīrās, un īstenībā mēs visi bijām tikai ieguvēji no tā, jo nav jādzīvo kopā pa katru cenu. Jā, bet es tev piekrītu, nav, es tev piekrītu, nevajag darīt pāri. Tas, jā, daudz, un kam, tad no tā cieši vesels bars. Protams. Un tie bērni redz, ka tie vecāki nelaimīgi, un viņi arī tā kā viens otram demonstrē, ka viņi ir nelaimīgi. Un tie bērni ir vienkārši ķīlnieka lomā. Ir jau tādi, kas vēl pasaka, klausies tavai mammai tur vai tētim, vai tavai mammai kakas galvā ir, vai čūras, jā, zini, šī tie vecāki. Caur trešo personu runā, jā, mums arī mājās reizēm tā ir, pasaka viņam. Nu, tā, tā kā, nē. Pasaka viņam, ka es nerunāju ar viņu. Nē, šī tā var komunicēt arī, bet ir tāda, man ir bijuši draugi, kur vienkārši pasaka, tur viņi sastrīdējušies ar, jā, tētis ar mammu, un tad tas bērns ir šodien pie tēta, un tad tas tētis, ai, tu vai mamma čūras galvā, braucam tur kaut ko, saprot, nu tā jau, un tad viņi atstāst. Tētis, ka tev čūras galvā, un tad tu sākās tur, ja šī tas strādi rīdi. Es patīk pateikšu, ir kādreiz, ir tāda sajūta, ka gribas tā darīt. Nu jā, es saprotu, jā. Bet, ir tāda sajūta, tāds aizvainojums. Es zinu, jā. Bet labi, nu, principā, tad tu nekad kaut kādu narkotiku lietošanu nenovelsi uz nu, to cilvēku pleciem, kas nav bijuši līdzās tajos brīžos, kad tev, piemēram, bija vajadzīgs tās? Vispār nekad, jo es uzskatu, ka visas tās lietas, ko mēs daram vai darījām, vai nu, tas ir mūsu pašu. Skaidrs, ka ļoti daudz ko ietekmē tavs ģimeneskijas stāvoklis, faktors, ja tāds, protams, bet man, piemēram, tēvs, lai ar kā viņš tur ir darījies, viņš man ir kā piemērs tam, kā nedarīt. Arī labs, vai ne? Nu, daudz lietās, daudz kaut kādos, tas es vienkārši zinu, un šito tu darīji tā, tu šito darīji tā, šitā darīji tā, es šitā to nedarīšu, es tā to nedrīkst darīt, un viss. Bet tajā pašā laikā ir bijuši bet, tik daudz entie varianti, ka tev ir bijis tāds, es nekad nebūšu kā viņš, es nekad nedarīšu tā, es savu bērnu mīlēšu un tā, jā. Un tad beigās atvapies, ka tu ļoti līdzīgi uzvedies. Tev nav bail no tā ļoti? Tev vēl nav bērnu? Jā, man būs. Bet es zinu, ka nē, saprot, nē, drīz nē. Nē. Tā, ka mēs nevaram vēl tev apsveikt, ja? Vēl nē, esam, jā, bet es viss kārtībā aizmirsam šo tēmu. Labi, un atgriežamies pie jautājuma. Nē, zin kā, tas labs jautājums īstenībā ir, ka tu atskāri to, ka tu pats tā kā, ja, līdzīgi ir izrīkojies, ja, kaut kur. Tur pat zinātniski tādi nu, paskā, termini tur ir. Varbūt, bet tas ir, te mēs varam arī sapīt kopu, nevis sapīt, bet sveiki, paņemt to piemēru par, teiksim, ja man tēvs lietoja alkoholu, ja un bija alkoholiķis, tad es vienā brīdī lietoju kaut kāds narkotikas. Ja te mēs it kā varam pasīt, es nedarīšu tā kā viņš, bet tāpat laikā es esmu darījis tikai. Kaut ko darīšu, bet ne tā. Bet jā, nu tur kaut kāds. Bet tev bija problēmas ar alkoholu. Jā, viņam bija problēmas ar alkoholu. Bet ne, es pat nerunāju varbūt par to vienu lietu, bet par kaut kādām citām izdarībām un attiecībā pret to, kā tu uztver ģimeni un bērnus, ja, tad tur ir varbūt tās mans tāds kā nedarīt. Bet šobrīd ar viņu man ir labas attiecības tu viskārtībā. Tu tā kā tādu savu tādu modeli esi jau izdomājis galvā, kādas jā, būs tavas viennozīmīgi. Es zinu, BMX tur ir iekšā tur tajā sarakstā. BMX, es zinu, kur tā jāsā. Bet viņu nemet ārā. Boks, nē, BMX, es tieši ar paši to runāju, ka es teicu, ka BMX vispār man no manas dzīves viena no maniem labākajiem gadiem. Nu, to nevar apstāstīt vārdiem, cik tas ir
kaifīgi lekt, taisīt trikus un būt gaisā un vispār, nu, tas ir vispār viens no labākajiem posmiem manā dzīvē. Bet vai es gribētu, kā Aldis Kalniņš pateica, vai viņš gribētu, lai viņu bērni nodarbojas ar ekstremālo sporta veidu, kas ir, nu, tāds sadomazohisms kaut kur, ja? Nu, es nezinu. Man būtu bail, jo es esmu tik, es esmu pieķēris jau pie domas, kad tad, kad man būs bērns, es būšu laikam tik slimīgi bailīgs par to, ka viņam varētu kaut kas notikt, ka viņš tad varētu kaut ko nogaist. Otru. Uzreiz vajag otru. Tu līdz, es tev nevis tā, kā... No, tāpēc, es ļoti labi saprotu to, bet man, no vienmēr, es pirms, es pabeidzu mūzikas skolu, jā. Un tie mūzikas skolu, nu, protams, kā visiem daudziem bērniem, kur gāja mūzikas skolā, bija grūti, nu, visādi, viss kaut kas, bet es vienalga, es savu bērnu likšu iet mūzikas skolā. Lai viņam arī ir tas, ka viņš zina, kā tas ir. Ah, jā, viņi uz viņu atriepsies. Jā, bet tas ir tikai, tas ir no mīlestības, kā visi saka, tas ir no mīlestības. Tas viņam arī, es viņam likšu kaut kādu vijolu spēlēt, man ir vienalga. Tev ir kaut kāda iekšā gēna, šitie at, nevis atriebēji, bet šitie darīšanas pāri. Jā. Tev darīja pāri, tad, kad viņš darīja tālāk. Nu, bet, nu. Jā, nu tā ir metoda, jā, tā nomest neizliksim. Tad kāpēc es gribēju, lai, piemēram, Hermīna iet muzikas skolā, tāpēc, ka mani neved uz muzikas skolu. Tas es ļoti gribēju uz muzikas skolu, bet manā gadījumā muzikas skola bija 30 km no manām mājām padomu laikā, tur, nu, zin kā, sarežģīti, tur izvedāt bērnu naktīs ar autobusiem. Okay. Nu, tas bija ļoti, ļoti sarežģīti, un man vecāk, un es biju trešais bērns, uz mani jau bija noguruši visu. Kā, nu, visu, un uzdāvināja akardionu, un tic, mācies Fošies pats. Un kamēr man brāls saplēs. A tad jau nebija YouTube. Nu, ko nebija. Tikai sāt. Bet es domāju, no, zinkā, tiem, es kaut kur dzirdēju, ka, piemēram, cilvēki, kas nodarbojās ar aviāciju, nu, tie, kas kamatieri nodarbojas ar aviāciju, nu, tā kā nu, kārto nu, tiesības, un tas jau garš process, tas nav tik vienkārši, ka tie ir tie patiesībā, kuri grib aizmukt no problēmām, jo tad, kad viņi tā kā paceļās gaisā, tad viņi savas problēmas atstāja uz zemes, un tad viņiem ir adrenalīns tādā līmenī, ka viņiem nav laika domāt par kaut kādām tur savām problēmām. Okay. Par ekstremāliem sporta veidiem, man liekas, ir tieši tas pats stāsts, ka jūs, tie puikas, kas sākāt nodarboties, jūs bijāt bišķiņi nu, sāpināti no dzīves un smukāt prom varbūt no tās realitātes. Es tev kaut kur piekrītu, tā ir, jā, jo tur un tu atslēdzies. Un tavs bērns nebūs sāpināts no realitātes, viņam nevajadzēs to BMX. Varbūt tas, jā, bet nu, es gribētu, lai viņš izjūtu to pašu, bet tāpat laikā man ir tāds... Vai es gribētu redzēt, arī, kā viņam sāp, es nezinu, ja? Jo tur sāp, jo es, piemēram, tā, kad bija mums tās šitā slimnīca bērnu vienības gatvē, tur es biju tāds, kad kā es ienācu tā, o, irbi, čau, irbi, kas tad notikās, ja? Un, Nē, nu, labi, bet īstenībā tiem ekstremāliem sporta veidiem, man liekas, tur pašam tam bērnam jāaiziet līdz viņam. Es domāju, ka jā. Jo kāpēc Hermīna gāja peldēšana? Tāpēc, ka mēs dzīvojam pie ūdeņiem, un viņai vajadzēja mācēt peldēt. Okay. Nu, tur nav variantu, vai ne? Nu, mums kā pie jūra, upe un viss kārtībā. Es arī, kad bija mazais iekritu basēnā, man brālis metās pakaļ. Nu jā, tur bija arī viens tāds gadījums, kas arī baigi tā kā bija pamācoši. Ļoti. Nu, tad par pāriem sporta veidiem arī. Viss bija tikai tāpēc, lai viņi attīstītos, bet es visu laiku gaidīju, kurš būs tas vārtojums, kas viņš būs. Es esmu ļoti pateicīgi par visu, ka man veda un ka man lika un spieda vienalga. Jo tagad es atskatos atpakaļ un es tiešām paldies liels ar pilnīgi ar visu to muzeju skolu. Man pieņemsim ir kaut kādas tādas zināšanas un pieredze tāda, kur daudziem nav. Un man ir tik daudz draugu, pieņemsim, no tās pašas mūzikas skolas un tik foršas cilvēku un domu biedri. Īstenībā tie, kas tagad mums skatās un grib pamest mūzikas skolu, ieklausieties viņus vārdos. Nepamētāt vienalga, cik jums bērns lūdzās vai cik viņš tiešām grib, ja tas nav kaut kāds nu, pāri robežā jautājums, neļaujot viņam pamest. Ok, bet jautājums ir, bet tu ies mācīties pēc tam kaut ko arī citu, jā, vai kā? Ar mūziku? Nē, ārpus mūzikas. Ārpus mūzikas, jā, būtu jādara tas. Nu, jā, pateikti mūziku. Mēs gribētu pabeigt skolu. Paga, nu paga, es tušu akardionu varu kapāt. Vai kas tur būs plaudīgi? Nē, viņas gadījumā ir citamie instrumenti. Bet labi, tas tur... Es vienkārši sajūstu, zin kā, es liek nevi pieņemt, ka tev 15 gadi. Mums laik liekas, ja tagad... 15 tur... gados izskatās meitenes tādas un vēl pieaugušās. Jā. Es tev brīdinu. Jā, es zinu. Prasi papīrus vienmēr.
Jā. Vienmēr plasi papīrs. Nē, es vienkārši mācījos arī mūzikas skolā, tikai ne mūzikas novirzienā, jā, un tad tur paralēli tas mūzikas novirziens, tur visi bija tur, tur kaut kur pieaugušāk, man likās 18, bet laikam jā, arī tas pats vien ir. Man kaut kā visu laiku likās, ka tā ir augstskola mūzikas tur, bet nu jā, tā nav. Jā, tad pēc skolas pēc tāds pasākumiņš. Nu, viņš nav pēc. Nē, vispār nu, vajag izmantot, vajag pat labam izmantot to, ka mūsu izglītības sistēmā tāda iespēja ir, jo tāpēc kārzemēs, protams, ka tādas mūzikas skolas nav. Tur viss par naudu, viss par naudu, viss par naudu. Vecāki maksā tikai mūzikas skolas slīdinoši pa brīvu. Tā kā, ja tu savu puisīti gribēsi vai meitiņu audzināt, kā izglītot cilvēku, es tev varu padomas labas iedot. Kā, kā izmiltais matiens ar mūzikas skolā. Okay. Tajā brīdī, ka sāk spirināties, kas ir jādara. Bet arī man kaut kas bija tas, ka arī pēdējā tajā pašā gadā teica, visi mēs ejam prom un visi pietiek, bet es vienmēr esmu bijis bišķi špītīgi, un es vienmēr visi daru pa spīti, kāds saka, nē, nedaru vairāk šo, nevajag man vairāk šo, es to darīšu, man ir viena alga, es to izdaru, es okay, to okay. Tagad, tagad. Tas jau nav slikti, zini, šitās, jo, principā, nu, galvenais, lai tev tas patīk, un ja tev tas patīk, tad kāpēc nedarīti? Nu, kaut kur, jā, nu, man bija tāds sporta veids, kuros man ielika iekšā, jo man visi tur vecāki, nu, ne visi, bet, piemēram, tur tētis bija, tur čempions velo braukšanā, vecmāmiņa, tur tas visi, un tad viņi tur, nu šitas tā būs čempions. Visi liekam iekšā, šitam būs rezultāti, un rezultāti bija, neskatoties uz to, kad man bija arī ļoti labi rezultāti, un uz mani lika lielas cerības, es pateicu, ka tur rallā var visi ieiet, jūs rallā visu savu. Kāds vēl bija sporta veids tev bez BMX? Nu, velosports, šosēs riteņbraukšana. Tā bija tāda, kas man bija. Garlaicīgi padarīšana. Nu, tā jā, man visi rādi bija vien mammas pusē, tur visi mākslinieki, otrā pusē visi sportis, un tad reku, šitas būs. Un bija, nu tā kā bija jābūt. Bet es redzu, kur cits garlaicīgi, kur es tagad uz siguldu atpakaļ mīties visu laiku. Nē, tas bišķiņ jābūt tādam autistam, man liekas. No. Jā. Nē, nav tā. Sevi bišķiņ. Ka tā gribās tur tā vienā pašam. Zin kā, varbūt tās ar mani tur nepareizi kaut kā man piegāja un ne tā ar mani parunājās. Ne tā motivēja. Ne tā motivēja, jo man treners, kā es nokavēju treniņu tā pa galvu, bams, ja. Skaidrs, ka tev uzreiz. Bet man patīk tas sporta veids un es viņu ļoti kā kaut kādā ziņā respektēju. Bet tad man tas neinteresēja, un tad man bija BMX un balīta un šitas te kaut kas tas tāds vispār ir. Tik, nu. Labi, skaits. Tu teici, tev, no mammas mūsu mākslinieki, tas baskā Irbīte, tas tu veco nē, Irbīte, nē. Man bija Lilita Postaža, mammai Krusmāte. Oh, un tad man tur, jā mākslinieci. Un tad tur Pauls Postaču, brālēns. Un, tad tu to gaisi tur paosti īstenībā. Vai mākslas? Ne? Jā, jā. To neparasto cilvēku klātbūtni. Es vienkārši laikas bijis starp tādām divām pusēm mākslu un sportu. Bet nekad man nav bijusi pa vidu mācības. Tās mācības man vienmēr, tā viena vai otra puse man kaut kā ir izņēmus ārā. Es no šonadēļ Hermīnē aizsūtīju tādu, viņa bišķiņ tur sakreķējies par to, ka skolajā beidz un ka viņai tur varbūt. Es arī sakreķējies, es tev saprotu. Un es viņai aizsūtīju rakstu, kāpēc nauda nemaz tik slikta būt nesekmīgai. Nē, es vienkārši. Nē, es būtu un es būtu ar mieru nesekmīgs, ja es zinātu, ka es varētu pabeigt viņa. Tas bija tik smieklīgi, es sēžu kaut kādā stundā un es scrollēju caur telefonu un atnāk un man bija īziņa mammas un te 8 iemesls, kāpēc tas nav slikti būt nesekmīgam. Un apakšā, un jā, spoki kaut kā cēlē, un apakšā īziņa. Es nesaku, ka tu neesi nesekmīgi. Ļoti labi izglābts. Ļoti labi izglābts. Es domāju, varbūt tev ir garlaicīgi, varbūt tu scrollē telefonu stundas laikā, un varbūt tev vajag noderīgu informāciju. Nē, tur bija dažādas epizodes. Jā, nu es arī esmu redzējis tādus žipčikus. Nu, tādu žipčikus, nu, kuriem vajadzēja sēdēt cietumā, bet patiesībā viņi ir bagātāko cilvēku sarakstā. Nē, tie piemēri jau tādi ir daudz, te jau runa ir, es pat domāju, tas skaidrs, ka, ja mēs pie šitā pieturēsimies, ja, tad varu kaut kur bēdīgi sanākt arī. Nē, nu, mēs pasargadies, vajag mācīties, bet īstenībā reizēm no tiem, kurus visu laiku gāna un sūna un visādi. Es esmu viens no tiem piemēriem. Jā. Tieši tā. Reizēm no viņiem sanāk.
cilvēks, kurš savāca arēņu 14 tūkstoši. Jā, bet tos piemērs. Jā. Ar mērtiecību, gribu spēku. Jā. Bet šā vai tā, neskatoties uz to, redzi, tagad ir tā, ka tas, ko es esmu tajā laikā pasējis un zaudējis, es mēģinu tagad to atgūt. Tagad to pašu, es tagad mācos RTU, jā, uz bakalauru. Un pie saviem 40 gadiem, jā? Bet visu mācījies zomā. Nē, es esmu uzņēmējdarbību un vadīšanu. Pandēmijas laikā, un tu tagad visu zomā, visu esi izgājis cauri, jā? Es neesmu izgājis cauri, man vēl ir gads, ko mācīties, bet es mācos attālināt, jā, zomā. Kas man patīk, jo es varu koncentrēties, pasniedzējis lektors tur pasniedz, un nav liekas kaut kādas tur 50 cilvēki tur kaut ko... Smukas kursabiedrenes un zīmītes. Tas jau ir aizmuguris, varbūt pirms laika, tas man interesētu, ja, bet šobrīd ir tā, ka es to tā neliek lielu akcentu, tad man tas Zooms patīk. Bet, ko es to gribēju pateikt, ka principā es to visu varēju pie tā bakalaura tikt jau gados tur 20, nezinu, 3. Nu, redz. Bet visam savs laiks, vieta. Un es tā varu pateikt vēl vairāk, manai mammai ir 81 gads, un viņi visu laiku mācās, visādos kursos. Man patreiz patreizēm sēž un skatos uz viņu, un es saku, tā kā, es domāju pie sevis, nevar skaidrāt cilvēkus tā darīt lietas. Tur ir jālieto ne tikai kokaīns, tur ir, es nezinu, visu laiku mācās kaut kādus kursos. Katru rītu jādzer kopā kafiju ar kolu un visu litru, es nezinu. Bet ir tā cilvēka, ne, man arī pazīstam. Nu, ne jau mēs tagad slavinām nu, manu mammu, bet gan viņi ir pelnījis to. Jā. Bet tāpēc teikt, jā, kad īstenībā, nu, ja nesanāca, tad sanāks vēlāk. Nav nevastu krāt. Bet tajā ir pa to, kad, ka viņai arī, redziet, interesē, patīk. Tas ir tas, kas dara viņai to sakot kaifu. Jā, nē, tas ir viens, un otrs ir viņa šausmīgi, nu, ja jau mēs par to aizrunājāmies, viņa ļoti nobijusies no demences, un viņa kaut kādā lekcijā, bet dzirdēs tik līdz, tu mācies, tev strādās mādzenes, un tev tu aizbīdi prom to mirkli, jā. Jā, ka tu aizmirsti, jā. Kura diena, un kas tu tāds esi vispār, un tā tālāk. Redzi. Jā, un tāpēc viņai no tā bēla, un tāpēc viņa to arī dara, bet viss, atgriežamies apakaļ pie tavas ģimenes, pie tavas mammas, kad tu ar mammu pirmo reizi runāji par meitenēm, tā nopietni. Nu, es spīļauju domu, ka viena saruna taču ir par meitenēm mamām, kā, nu, ka man patīk meitene, kaut kāda, kā man viņai pievērst uzmanību. Un pa mammas neveikalā saruna par to, ka, ja nu kas tad jums jālieto prezervatīvi. Jā, nu, redz, man ar mammu varbūt tādas sarunas ļoti, nu, piedod mammu, ja es aizmirsu kaut ko, ja? Bet man nav bijuši tādas sarunas. Man tās, diemžēl, kaut kā ar meitenēm nav gājis tajā dzīvē, un tad man tās meitenes tur nāca un gāja, ja. Es neticu, ka un, tev nebija bet man bija attiecības bijamī, man bija ļoti labas attiecības, ja, un bet tev bija piekrišana, ir. Vēl joprojām es domāju, ka ir. Piekrišana, jā, bet saprot, man tās atnāca viena meitena mājās, ja, mamma tā, ka viņa pieņēma. Tad tā meita kaut kad nomainījās, ja? Un tad varbūt tās tajai manai mammai bija varbūt kaut kur grūti, ka viņa pieķerās vienam, un tad teiks, jāķerās citam klāt, jāpieķerās, ja? Tā nav forša sajūta. Tā nav forša sajūta, jā. Jo tu jau viņu tu kā pieņem, tu kā liekas jau tu kā pielāgotai ģimenes bildē kaut kādu uzteikt, un nav atkal. jāgriež ārā ar šķērē. Man mamma kādreiz tā darīja, ka viņa griez tēt ārā no mūsu kopu. To visas darbs šķirtās, jā. Es tā bijuši skatījies, saka, kas tā tur nav nekā. Tas nav nekas. Nav. Tas nav tā nekas. Tu tādi roki. Bet nē, nu, ir esam. Noteikti mēs esam kaut ko runājuši un par skaidrs, ka viņi man arī par tiem pašiem prezervatīviem ir teikusi, nu, kad gati, nu, tā kā. Un tu tajā brīdī ko dabili, mamīs, beidz, šitā te? Jo tu jau visu sen zināji. Nu, jā, nu, kaut kur izbeidz, kaut kur nē, bet laikam es... Nezinu, neieklausījos kaut kādos brīžos vai arī... Bet, nu, labi, klausies. Nu, tomēr mēs esam nu, diezgan normāli cilvēki, mēs par to varam parunāt. Nu, jā. Zināšanas nu, par seksu un par intīmo dzīvi, tās ir ļoti svarīgas. Ļoti svarīgas. Nezinu, kāpēc viņas ir aizslepenotas tik šausmīgi, ka vismaz mani vecāki par to nerunāja. Un viņi, es domāju, viņi labāk aiziet postā nekā ar mani runāt par kādām lietām. Viņiem man liekas, tas bija tik apkaunis. Es atceros, ka bija atstāta kaut kur tā grāmata mīlestības vārdā. Vai nebija nu, tā tipa. Zīlīte kādreiz bija?
Nu, tu zīlītē jau es biju liela meitene, viss jau okay. bija, man jau viss jau bija bijis. Es skatījos. nu, gandrīz vai, bet principā nē, mīlestības vārdā bija tāda grāmata ar, ar ozoliņu zīmējumiem. Okay, katram, biju... padomju cilvēkam tāda bija aizslēptais antrasola. Okay. un tad vienā brīdī bija paskatās, ka tā, nu jau drusku jau tā kā tāds briedums. jau tā, labi, var kā izlikt. Viņi varēja, kā viņi varēja izlaist, ja viņi tika tā, nu, viņi jā, bija aizliegti. Jā, tika Jānis Zalīts, viņš bija vienīgais. Latvijas seksologs, man liekas, okay. viņš kaut kā pa savam tur stāstīja, kā var tikt pie bērniem un ne tikai. un starp citu vēl. pie bērniem un tā tālāk. jā, un zīmējumiem. Jā, jā. Jā. Tad šī saruna tev bija ar sētas puišiem. es vienmēr esmu savu intīmo dzīvi kaut kur neafišējis, nekad ar, ne ar saviem ne, draugiem. Ne, bet zināšanas. Zināšanas nāca... Darot. Darot, jā. Darot un... un ar mammu man pat, es pat to neesmu īsti runājis, man mamma, es zinu, ka ar manu māsu jaunāk, manai māsai 27 gadi, tagad vai 26, 95. Gads, kurš labi. Nu, kaut kas tāds. Un tad es zinu, ka viņi gan ir apsprieduši, jo tur kaut kā, zinu, mamma, māsu pajautā, vat tagad sāk notikt tur šitā, kas tā, un tad tā konsultācija kaut kāda, un šitas bišķi citādāk man, mamma jaunāka bija, es jaunāks, un tad mēs laikam tādi paši Cik kaut kā. Nē, nē, vērts, nu, kad tu nāc pasaulē? Man liekas, nu, kad 18 jaunāk? Gadu. 18? Jā, ja nemaldos 18. 18 ir ja, tāds... Normāls. Nē, nē, zini kā ir. Nu, tagad... No viens skatoties, kāds tas cilvēks pats, jo es pieļauju domu, ka 18 gados baigi vēl par bērniem nedomā. Nu, kaut viņi tikai būtu, vienkārši, kad tu gadījies, tad, nu, labi, nē, nu, kad tu gadījies. Padomu laikā nebija tā, ka, ja tev nav 20 gadi tad, un tev nav bērns, tad nav kaut kas 25, kārtībā. 25, tas bija robežiņa, tad tu biji vecmēti. Nu, jā, 25. jā, nē, ja tev, ja tev nav līdz 25, tu jūs vecmēti, jā. Bet, nu, tam bērnam, principā, bet 20 gadi tu jau neesi padomu laiku bērns, kā es esmu. Nu, tu jau viss noriec tur tāds. 83. Nu, 83, nu, labi, ok. Jo Wikipēdējā skatās, tur pat ir karodziņš padomju laika, tā kā. Jā, ja tev viss padomju savienības karodziņš vēl ir klāt jā. Wikipēdējā. Jā, es esmu, jā, kas tas, kas tiem, mēs esam tie milēnijumi, ne, vai kur tie milēnijāļi, jā. Jā. Bet, nu jā, tā kā, es domāju. Nu, labi, zin kā, bet es tiešām, man es esmu par to, ka man jārunājā. Šīs zināšanas atnāca ļoti ļoti sakropļotā veidā, no kaut kādiem sētas bērniem, jā, no kaut okay. kādiem perversiem, kaut kādiem variantiem. Nu, vispār es pat negribu atcerēties, es tikai zinu to, ka es pirmo reizi uzrunāju, ka tas tā noteikti, un man likās, tas ir trauksmīgi, jā. Ka mani vecāki tā netara noteikti. Tas nevar būt, ka viņi tā dara. jo tā ir kaut kāda cūsība neiedomājumā, kas tur notiek, tā pēc tiem aprakstiem. Jā. Saprot? Un man tagad žēl īstenībā, ka, nu jā, ka... Zini, es to, tas, ko tu saki, man neliekās tā bilde kopā ar to, kas zinot to, kā cik pervers un traki ir jaunieši šobrīd, ja? Tad man liekās, ka principā, ka vecāki, kad tā naivi domājot, ja, kad mūsu vecāki vispār tādā nodarbojās ar to tādā, ka šitajā misionāra pozā, un viss un zem segas, ja. Tev tā likās, ja? Man tā likās. Un es to ļoti gribēju, līdz to ļoti gribēju, lai tā būtu pieņemta un neko citu nepieņemsit, ja. Es neko citu negribu dzirdēt. Jā, neko citu negribu dzirdēt. bet šobrīd ir bišķiņi viss mainījies, daļ tās jaunās pasaules un tie, es cik es esmu dzirdējis, jā. Viss ir savādāk. Labi, bet no... tā kā tu stāsti, saka, tad laikam es dzirdēju vēl pēdējo vienu no pēdējiem tādiem punktiem. Ko tu varētu sev tā kā savam iekšējiem bērnam, tā kā tam iekšējiem savējiem bērnam tā kā pateikt, ka tu atgriezos laikā atpakaļ, ko tu viņam varētu pateikt tā kā? Mazajam. Mazajam gatim. Kurš bērnu slimnīcu atkal bija nonācis. Ar abām laustām rodas. Nē, tas bija Kalniņš. Kalniņš, bet ko es varētu pateikt? Ai, es zini, man vienreiz arī jautāja, ko tu vēlētos mainīt savā dzīvē, ja tev būtu tāda iespēja, ko tu mainītu. Un es, zini, es ne laikam viņam ne... Ko es viņam varētu pateikt? Vai es viņam ļoti daudz ko teiktu, vai es labāk neteiktu neko? Man ir tiešām, es esmu pateicīgs dzīvē,
kur viņa man ir aiznesusi un kā viss ir noticis, un ka ir noticis tieši tā, nevis kaut kā citādāk, jo mēs vienmēr varam tur aizdomāties, jā, varēja būt šitā, varēja būt tā, būt man tēls, man būtu vieglāk, būt man nauda, un tur vēl nezinu kas, jā, bet viss ir aizgājis līdz tam, nonācis līdz tam, kā tas ir, un vai es būtu savam mazajam teicis, es noteikti viņam teiktu, iedod viņam savus albumus, paklausies, šeit paklausies normālu mūziku, jā, paklausies beidzot normālu mūziku, tu tempelējies, bet nē, noteikti viņam pateiktu, dari, ja tu esi to izdomājis un iecerējis, un tev tas dar laimīgu, tad dar to, jo galvenais, lai tu esi laimīgs dzīvē. Un viņš tas mazais gads darīja visu tādu. Viņš bija kaut kur sautīgs, kaut kur tas BMX un visas tās manas lietas bija tikai vērsts uz sevi patiesībā. Bet es biju laimīgs. Ja jūs jautāsiet par to mazo gadu, tad nu, viennozīmīgi. Tur ar to puiku viss bija kārtībā. Klau, man viens puisis izstāstīja vienu stāstu ļoti aizkustinošu. Tas stāsts bija par mani, bet es nu tā kā tev izstāstu, lai saprastu, ko es to tagad ķautāšu. Viņam bija izšķīrušies vecāki, mamma un tētis ir aizgājuši katrs uz savu pusi. Viņi neviens negribēja viņu ņemt līdzi savās jaunajās dzīvēs, bet viņi viņam nodrošināja labus apstākļus, tā kā dzīvokli. Viņa vecāka aizgāja katrs uz savu pusi? Jā, un atstāja viņu vienu pašu dzīvoklī. Viņam 12 gadi. Jā, atstāja vienu pašu. Atstāja dzīvokli viņam? Dzīvokli, jā. Un naudu. Un naudiņu, jā, bet tur nāca visādi bet klāt, jā, tāpēc, ka viņš aug. Bet kā var esot vispār bērni 12? Nu, daudz, labi. Kas notiek okay, pasaulē, tāds, ko mēs negribētu zināt, ka tas notiek. Jā. Un viņam diezgan traka gāja skolā, jo viņš diezgan ātri saprata, ka viņš ir savādāks nekā citi, jā, un tā, un nu, ka viņš saprata, ka viņš ir geja puika un tā. Okay, un tad viņi tur sāka visādi mocīt, klases biedri un visādi citi žuļiki. Jā. Un viņš bija tuvu tam, lai viņš uztaisītu pašnāvību. Okay, viņš saprot. Un viņš teica, ka viņš katru rītu ir ieslēdzis radio un klausījies mūsu radiostaciju. Un viņš iztēlojies, ka es esmu viņa mamma. Jā. Jā. Un tas viņu esot noturējis pie dzīves. Tu zini, ka šito stāstu, tev viss stāsts tev liekas, tomēr, ka tavam darbam ir kaut kāda jēga tajos brīžos. Es pieļauju domu, ka tev kāds arī pienācis klāt un teicis, ka man galīgi bija traki, un es vispār nezināju, kas un ko, bet tad es paklausījos tos dziesmas tekstus. Un man bijuši ļoti daudz tie piemēri, tiešām ļoti daudz. Tik daudz tie piemēri bijuši, ka es pat tagad, ja man paprasītu vienu, es uzreiz nevarētu viņu pateikt, bet man ir, un tas manā mūzikā, tajā, ko es daru, tas ir tas būtiskākais faktors un tā jēga, tā pievienotā jēga tam, pievienotā vērtība. Tam, ka tā nav vienkārši plika dziesma, bet ka viņi kaut ko panāk. Te nav runa tikai par to labdarību, ar kur es nodarbojos, cik man nāk no tiem bērniem, vecākiem labas vēstules, es viņiem bieži satiekos un viss tās asaras. Te nav tikai runa par to, bet arī par to, ka tavu darbu, tavu ieguldījumu pasaulē, sabiedrībai. Un man liekas, ka tas ir ļoti, nu, to ir būtiski atcerēties, zināt, un tāpēc, ka jo mēs kā, nu, teiksim tā, mediju cilvēki, nu, mums ir to jāreitinās. Jā. Nu, kaut kur. Nu, ka tu ietekmē, jā tu kaut ietekmē, ko tu ietekmē. Bet, nu, labi, tu taču piekrīti, ka es jau arī tev esmu vairāk kārtīgi to teikusi, jūs jau neesat tādi īsti, nu, tikai mūziķi, jūs esat tie jauno laiku dzēnieki. Jā, kaut kur tā ir, un, es tev vienoti nezinu. Jā, jo tāpēc, ka jaunie nu, cilvēki nu, tā baigi neskrien uz grāmatnīcām un nepērk dzējas grāmatas, diemžēl. Diemžēl, bet es zinu, ne, bet jā, ka tu, jā, tu reizēm pirms dzējoļu konkursiem. No. Pirms dzējoļu konkursiem, tu tomēr ej cauri tiem dzējoļu krājumiem, jā. Lai atrast savus mīļākos. Bet klausoties hip-hops un repers, tu tā kā sajūties tāds, it kā tu būtu nu, jauno laiku dzeju dzirdējis tādā labā iepakojumā. Bet klausītājiem varbūt tā ir, jā, man pašam tā nav, ka es sev nepielīdzinu dzejniekam, un jo... Nu, tekstu autors taču esi tu pats. Jā, protams, es nepielīdzināju dzejniekam, tāpēc, ka es vienmēr atkal kaut ko salīdzinu, man liekas, ka dzeji tas ir kaut kas augstāk stāvošs. Jā, tā, man ir tā, ka... Kā lai tu saka, es tā kaut kā rakstu,
Un pazudu un nokrit no domas, ko es gribēju teikt. Nē, es aizmirsu, ko es gribēju teikt. Tu jauno laiku dzejnieks esi. Tu varētu, tevi mierīgi varētu skolā kā ieteicamo literatūru lietot. Jā, zin kā, un tā bieži notiek. Augstskolās man ir daudz video sūtījuši, kad tik tas nebija no RTU. Un ir bijuši no vairāk piemēru, kur lektori lasa manu dzeju studentiem. Un man viens cilvēks nofilmēja un saka, redzi, pa ko mēs tagad runājam. Viņa lasīja manu dzeju, es neteicu, ka dzeju vārdus, liriku, ja? Un viņš katru rindiņu izgāja cauri, apstādināja, un tagad runāsim par šo lietu. Kā tu sajūti tajā brīdī? Es esmu vienmēr bijis tik tāds ar ļoti zemu pašnovērtējumu kaut kur un ļoti tāds kaut kur paškritisks, un tāpēc man vienmēr ir licies, ka tie mani vārdi, ko es rakstu, patiesībā man ir ļoti primitīva valoda. Es izmantoju viens un tos pašus vārdus, tas vārdu krājums man ir neliels. Es izmantoju viens un tos pašus vārdus, vienīgais tas, ka man tā doma, lai tur muļājās, bet tas pats tur, nezinu, māja, kāja, gāja, vāja, tie tiek mainīti tur kaut kā. Galvenais, tu ej to ceļu, atskaņas. Nē, es neteiku atskaņas, nē, es vairāk to, kad man tas vārdu krājums ir tāds mazs, bet man primārais ir jēga, un vienalga, kad es ielieku to atskaņu galā tikai, ja tur viena atskaņa, man ir tur galā rindiņa, atskaņa, lai gan cita tur liek tās atskaņas vairāk, man būtiskais ir. Nu labi, te tu tā kā kautrīgi tā kā māji roku un saka, ne, es neesmu nekāds dzejnieks, jo bet man ir patīkami dzirdēt to visu, jo tam ir, tas ir rezultāts kaut kam. Nu, tad, kad tev ir tādas atzinīgi vārdi un kaut kas tāds. Nu, pagaidi, nu labi, bet tu to, tagad es tev gribu tiekšām pajautāt, vai tu būtu priecīgs, zinot to, ka, piemēram, pēc jaunās skolu reformas, nādiem cilvēkiem kā Hermīne, būtu literatūrā jāmokās nevis ar dzejoli, ar vācieti, bet ar gati. Jā. Lūdzu, un jūs drīkstētu dzejas konkursos izmantot gata dzeju. Sapsit, kas tad ir aizliedzis? Neviens jau nav aizliedzis. Nav aizliedzis, man liekas. Es esmu arī daudz video, daudz ir bijuši video, ko man sūta, kur Ziemassvētku vecītim pantiņus man skaita liriks, ja kaut kāds. Tā kā es, ja atbildot stāvu jautājumu, es noteikti būtu priecīgs un pagodināts par tādu, kaut kas ir bez mazai tas pats, kas nosaukt manā vārdā ielu, uz ko varētu tiekties, ja? Nav vairs. Man liekas, dzīvi cilvēku vārdu vai grēti, kad sauc ielas. Es tikai zinu vienu cilvēku, kad es personīgi viņu nepazīstu, bet zinu, ka tāds cilvēks bija, viņš jau arī ir aizgājis, bet viņam dzīvam esot nosauc alei. Tas ir Žvaņeckis Odesā viņam dzimtajā. Un viņš stāstīja, ka tā ir ļoti forša sajūta iet pa to savu ielu. Jā. Un vest sievietes, kad sev ietatikušās par to. Jā. Es jau neko un apstājos. Nē, jā, es apstāju un apstājos pie tā. Nu, nopučēju savu visu. Jā, bet īstenībā, man liekas, ka tādā veidā mēs varētu... Redz, man ir ļoti liela sāpe, ja, ko es arī Herminē saku, lasot grāmatas, nevis tu tā kā paliec, tāds inteliģentāks, bet tev papildinās vārdu krājums elementāra lieta. Jā. Papildinās vārdu krājums. Nu, vārdu krājums bez tā visa vēl, ko tu uzzini pa citu cilvēku dzīves stāstiem, ja. Mani vārdu krājums ir viens, kad es lasu, bet otrs, kas man palīdz, es bieži vispār runāju tādu ļoti raustītu valodu, jo es bieži daudz domāju galvā, un līdz ar to man ir tādas pauzes kaut kādas, bet lasot grāmatas, man bišķiņ paliek raitāka tā mana tas tu nav bijis veids. Tā, kad tu uzrakst, nu, kad tu lasi kādu rakstnieka darbu, domā, kā viņš tik vispareizi mācēja uzrakstīt, tā kā es domāju, tikai viņš uzrakstīja smukākā. Nu, man ir, pirmkārt, es nelasu rakstnieka grāmatas, ja es lasu, tad es kaut kādas tur mūku grāmatas un tur kaut kādas ezotēriskā literatūra. Nu, kaut kā man ir paticis vairāk tāda rakstura. Nu tad filozofiska rakstura. Tad nu redz, kur sēž cilvēks, 15 gadi, es mēģinu viņai ieskapēt visādas grāmatas, kas man ir bijušas tos, un tas tur garām. Nu varbūt kad nosauc savu grāmatu topu, nu varbūt tajā dienā, kad gribēsies
pieiet pie grāmatu plaukt. Es noteikti, man patīk lasīt un lasīšana tāds ļoti foršs process, bet es noteikti nelasu pietiekami. Es arī, es vispār un ļoti es zinu, ka mammai ļoti vēlētos, lai es lasītu vairāk, un es ļoti bieži špītājos, ka es lasu pietiekami un es lasu, jā. Bet jā, varbūt nu, kādā. Zin, kā ir, man, es nezinu, kā jauniešiem viņiem tas laiks jāmazie tā lasīšanai kaut kur, jā. Pēdējo grāmatu, ko es izlasīju, man viņa ļoti patika, un viņa man kaut ko arī galvā mainīja, bija tā domā kā mūks. Man liekas, viņa baigākais bestsellers kaut kādā tur New York. Jā, viņa pārdotāko grāmatu topā ir vienmēr bijusi, bet ja viņa tev paldies, bet zini, kas ir vēl, kur grāmata ir pārdotāko topā, kā 10 veidi, kā atmest smēķēšanu. Viena, nu, es domāju, ka no tie jau saprot, ir tādi, nu, tāds grāmatas ir točs nekas tā topā. Grāmata stāv, jā, tā ir tā grāmata, kas mums teidim stāv uz skatāvu. Jā, jā. Aputeklīšu kārtīgi. Jā, liekas, ka to jau pietiek. Tas ir viens liels sumalis. Viens milzīgs. Es vienkārši gribēju būt klātajā dienā, ka viņš nopirka to grāmatā. Jā, šī grāmata, jā. Es tev varu pateikt vēl vairāk, viņš ir nopircis arī grāmatu, kā audzināt labi bērnus. Arī tādu viņš ir nopircis, jā. Nopietni, arī tas tev būs. Arī, jā, bet tā grāmata, cik es esmu dzirdējis, viņi daudziem palīdzēs tā par to pīpēšanu. Jautājums, vai tu uzsaņemies viņu izlasīt, jā? Līdz galam! Jā, jo varbūt tās arī jūs tētim būtu rezultāts galā, ja līdz galam. Nu, jācer. Nu, zin kā, mēs esam optimisti, jācer. Jācer. Nu, labi, klausies, tev ir tagad 42? Man? Jā, gadi? Cik ir? Jā. 38. Pagaidā, kāpēc tu esi 42? Nē, tu esi kaut tā. Kaut kā, galvā, 38. Tu jau tu esi jauns cilvēks. Es, nē, es saku vienmēr, kaut, es jau vienmēr pierēķinu gadu klāt. Nu, ja es teiksim, tagad man ir 38, es laiks jau saku, nu tur 39 vai 40. Jo tad, kad pienāk man tas nākamais gads, tas tāds, o, 39? O, es biju domājis, ka 40. Es laiks jau galvā ieprogrammēju, ka man ir 40. Tagad, tātad, es kaut kā neesmu informēt par tavas kaut kādas slavenas skaļas kāzes nav bijušas. Nav bijušas, nē. Tu kaut kā klusiņām. Es vispār klusiņām, es dzimšanas dienu neesmu ļoti sen jau svinējis, jo pirmkārt… Nav kur. Nu, arī pat nav kur, jā, un otrkārt esmu nolikam izputēties, uztaisīt savu dzimšanas dienu, jo ir tik daudz, ir daudz draugi, paziņas un… O jā, tas… Un tas ir grūti, tev... tas ir, un tieši tāpat ar kāzām. Tad, kad es taisīšu kāzes, es zinu, ka viņas diemžēl, viņas būs tuvāko ģimeniskā lokā, jo bet citādi… Bet es atvainojos, reizim ir foršāk. Bet es atvainojos, ja mēs reiķinām, ka vidēji viena biļete maksā 20 eiro un 14 tūkstoši, es 20, labi, zāles ir un okay, nodugu. Jā. Tur taču var kāzes uztaisīt, un kāzes vadītājus var sarunāt ļoti elastīgi, par ļoti elastīgām cenām. Jā, ļoti draudzīgus ar elastīgām cenām. Un tur būs tādi konkursi jums. Kāzā, tu esi kāzās dziedājis, uztājies? Nē, nekad neesmu uztājies korporatīvās pasākumās, man nevienreiz nav uzaicinājuši. A tu kā, nu kā? Tu, es neesmu tā, tu neesi svinīgs. Es neesmu laikam. Tu neesi svinīgs. Es neesmu svinīgs un pat nebērēs. Pēc tevis grūzās visi. Nu, ne, es nezinu, kāpēc, tas tā ir, bet… Darbūt esi tādu ciparu paprasījis, ka viss tā, nu, nezinu. Es neteiktu, es vienkārši domāju, ka ir kaut kādām aģentūrām vai kur ir savi kaut kādi cilvēki, kas piespēlē kaut kur savas mūziķas vai ko, un es nekad arī neesmu uz to rāvies. Varbūt tās, ja es pats būtu gājis uz kaut kādām aģentūrām, kaut ko piedāvājis, būtu citādāk, bet man kaut kā nepatīk, nu, nevis nepatīk, bet es neraujos uz kāzām vai kaut kādām dzimšanas dienām uzstāties, jo, principā, vienmēr ir tā, kad nu, zini ko, tas ir, arī nav ir. Labais tonis rauties. Labāk, ka tevi grib un tu aizēji un īstenībā tā. Bet nā, tu neesi tā kā, neviens nav iesācis to darīt, bet tu esi atvērts. Taču saprot, ka tu esi… Es esmu atvērts, jā, skaidrs, ka es uz to skatos bišķiņ tā, nevis skeptiski, jo es esmu bijis pats kāzās, kurās uzstājas kāda grupa, un tad zinu, ka viens sēža mugur, otrs dejo, trešam tur arī vienalga, vēl tur kaut kas. Un tad es reizēm domāju, es esmu vienā drauga kāzās. Bija pie drauga kāzās, un tās sadzēros un vienkārši pats sāk vērtīt, aizgāja pie mūziķiem, teica, vērtības, tie sāk spēlēt, un es biju tādā
Pālīgi, ka es tikai piedziedājumu atceros. Nu, mēs visi dziedājām piedziedājumu. Bet tas bija jautri. Jā. Ziguns nozīmē, ka vecām cirku sunim jaunus trikus nevar iemācīt. Tieši tā. Tieši tā. man ir līdzīgi. Es tev uzreiz varu patikt, ja es esmu aizgājis kaut kur ciemos. Jā. Es kaut kā piekšņi atopos ar mikrofonu rokā. Jau divas komandas ir sadalītas. Tas ir forši. Nē, nu, tas ir. Tas tā vienmēr. Un jau visi atbild uz jautājumiem. Jā, jā. Jā, vietas iedotas. Nu, redzi, nu. Un es pēc tam arī domāju, kāpēc, kas te notiek, kāpēc es nevaru atpūsties vienreiz. Vai ir otrs variants, ka es tu pēkšņi atopies virtuvē, kapājot rasolu papildinājumam. Saka, tu ir kaut kāds vietas, kas to... Nu, pasākuma organizators tevi iekšā visu laiku, jā. Ar tu viņu nevar nogalināt. Nu, man ar tā ir. Es kad... Teiks, būsim atklāti, ja, tad, kad es iedzeru, ja, tad es esmu super pozitīvākais un jautrākais un neapstādināmākais cilvēks vispār pasaulē. Un nedod Dievs, ja tur ir galda un kaut kas, tad, bet es nekad neesmu ne vardarbīgs, ne agresīvs. Vai cik labi. Līdzīgs tās. Ā, līdzīgs, es arī redzi, jā. Bērns no malas, ja mamma ir iedzērus labākais cilvēks pasaulē. Nu, labākais, bet nav vardarbīgs un ar to pietiek. Bet redzēji, man savukārt tieši tad, kad mamma iedzer, bet mamma arī pozitīva, ja, bet man kaut kā nepatīk, ka mamma dzer. Tad es saku, labi, mamma, es braucu. Bet es laikam, nu, tev tomēr bišķi nu, varbūt, trau. Jā, varbūt kaut kur man tā. Klāsies, bet ir arī tā, ka bērniem nepatīk, ka mammas dzied. Bet tas ir, nu, jā, ir cilvēki, ir. Kuriem nav dots šis dabas skaistais talants. Nu, te nu, zini, kā, manuprāt, jā, nē, te mēs, jā, te varētu oponēt, bet te jautājums tajā, īsti, kurš ir tas laiks, tā vieta, skaidrs, ja mamma izdomā tādā vienīgā. Jaunā Rīgas teatra izrādē, pieši klusumā, piecāties un dziedāt. Jā, nu, tad jā, bet ja tur ir līdzīgi domājoši cilvēki, un visi tu ir tās uzrausti, tu ir tās zemenes. Es tev teikšu stāstīt, jā, zemenes, mīļās labā zemenes. Klasi, tīs tev stāstu to, ka tev daudz kas foršveldi priekšā. Tā tēva padarīšana, tā būs beigas foršām, jo es zinu, ka bērniņš sāks apzināties sev kā cilvēku, un kad tu dziedās, viņš tev spiedīts ar rociņām, un tu cieti, tad viņi forši ir. Jā. Un es dziedāt arī nemāku, bet es mēģinu to nedarīt. Labs teicu, tu centīsies būt. Bet tā, ka mēs visi tur, jā, viennozīmīgi, jā. Un noteikti, kad arī tad, kad mazais būs un es dziedāšu, tad nekas tur baigi daudz nebūs mainījies, un mēs vienmēr, kā vienmēr, visur iedzēruši uzliksim ā, Eiropu. Zini, ko man teica viena svešvalodas pasniedzēja, viņi bija pēc tautības, nu viņi ir vēl joprojām baltkrieviet, un es prasīju, vai viņi mājās runā baltkrievu valodā. Jā. Un viņi man teica tā, ka nu, diemžēl nē, jo tur kaut kā tā ir sanācis, bet nu okay. Kaut kā to viņi to valodu zina, bet viņi zina, kurā brīdī valoda nomirs, un viņi saka, viņai liekas, ka baltkrieviem tā ir noticies lielākajā daļā. Tajā brīdī, kad mamma nedzied bērnam, šūpuļdziesmu viņa dzimtajā valodā. Nu, vai tētis, vai mamma. Un to atceries, es to atceros. Un es domāju, vai cik labi, ka es saviem bērniem dziedāju tomēr. Lai arī viņiem riebās, kā es tomēr dziedāju. Lai arī pēc tam viņam nenāca smieks. Ok. Tev vienmēr bija tas smieklīgais joks dziedāt. Kas tas vai ir? Arī? Jā, viņi man saka, man pat dziedi šūpuļdziesmu un es dziedāju. Zin, kā šūpuļdziesmu? Guli, guli, gana meita, visi darbi padarīt. I see you, you're on the mazā traumiņa, cik, cik. Un tad mazie, mazie tā dēļ. Tā nav šūpuļdziesma. Nu jā, un tad mazie klausies, davai ejam gulēt. Pēc man vēl atkal viņi sāk dziedāt. Davai. Nu, jā, tāpēc ir baigi parši, ka tu neskrēji ar to savu tēvu to lomu uzreiz realizēt dzīvē, ka tev tie 38 gadi. Tu būsi tāds nobriedis tēt, bet neaizvelc pa tālu. Nē, manam nē, vīram nē, ir kauns iet uz vecāku sapulci, jo viņš tur ir vecākais. Man bija kauns vienā brīdī, kad man mamma nāca mani uz skolu pakaļ, man bija kauns no tā, kad man apkārt visi mani klasbiedri teica, o, kāda tev čiksīte ir. Un tad es laik tāds, man tā nav man čiksīte, nu, tā man mamma, ko tu? Un tad, zinu, man tik bija neērti, nu tā kā. Bet, jā, par to nevilkšanu tā ir. Tu esi sagatavojis šūpuļdziesmas, ko bērniņam dziedāt. Ui, man ir tik daudz sarakstīt šūpuļdziesmas.
tieši šūpuļu dziesmas. Bet nē, tās ir pa savām dziesmām. Nu nē, es šūpuļu, es iemā... Es, starp citu, gribu tagad pēc savas grāmatas, kas uzrakstīšu to savu autobiografisko grāmatu, tad es gribu uzrakstīt bērnu pasaku grāmatu. Wow. Tā kā man būs ko lasīt. A, kas tev ilustrēs? To es vēl nezinu. Tāpēc, ka bērnu pasaku grāmatā pats galvenais ir ilustrācijas. Jā, bet, saproti, tu jau raksti, tad, kad tu... kā es to vispār redzu? Es domāju, ka es sākšu rakstīt ar sevi kaut kādiem iedomātiem tēliem, un vispār izdomāju to pasaku kā tādu, un tad jau tu piedzen klāt visu to pārējo, ne? Ne? Nu, jā, droši vien. Nu, tur dažādi tie ceļi ir, bet īstenībā... Jo es nezinu, kā to darīt. A kāpēc tu tā izdomāji? Tāpēc, ka tev bija akūts trūkums pēc foršām pasaku grāmatām savā vienībā? Nē, es vienkārši gribēju izdarīt kaut ko. Man ļoti patīk bērni. Nu, jūs nevarat iedomāties. Es visu laiku viņiem spēlējos un ņemos visiem siem radu bērniem. Un es gribēju kaut ko. Es biju vienu... Starp citu ar menedžeru kopā mēs vienreiz arī iedzērām, un viņš saka, uzrakstam vienu bērnu dziesmu. Bērnu dziesmu uzrakstam. Es saku, kādu dziesmu mēs rakstīsim bērnu? Viņš saka, manam bērnam patīk dinozauri. Davai pa dinozauriem. Es saku, ok, mēs abi piesēdāmies, sākām rakstīt pa dinozauriem tie dziesmi, bet mēs vēl viņu neizlaidām. Tā ir ļoti laba lieta, jo visvairāk, kā tu pats zini, ja? YouTube skatījumi ir. Jā, bērnu. Bērnu visādām multinēm un dziesmiņām. Bērnu, multinēm un bērnu dziesmām, visvairāk skatījumi, rekordi lielajiem. Viena no vienīgajām lietām, kas man palīdz, piemēram, man uznāk kādas panikas kaut kas, ir tie bērnu, es nu, angliski sensory, tie video, kur vienkārši tad bumbiņi iet, un tāda kaķīca maina krāsiņa. Tā, tad stunda viņš iet. Tu jau varēji tā... ziko uzlikt, tad jau jau tev ko bērniem liek. Nē, tas vēl vārst. Tas nav bērniem, tas jau ir... Dzīdaiņiem. Nē, arī, ja? Zīdaiņi, bet nē. Liek, es zinu. Nu, arī, nu jā, arī, bet īstenībā, nē. Nu labi, okay. Tur, man tur mājā, ka jā. Jā, tur ļoti iespējams. Neskaties uz to. Netieku visam līdzi. Bet labi, es saprotu, ka tu esi tēvu lomai gatavs, pasaku grāmatu, tu rindāsi. To es gribu, vienkārši, man patīk rakstīt, es varu, tāpēc man tas otrs gačo projekts, kas man ir, tur es... Tādu murgu tur rakstu, un tūīt man nāks arī viena dziesma ārā. Kā sauksies tavu grāmatu, tā autobiografiskā? Nav nosaukuma vēl, es tikai tā strādāju varbūt pie viņas. Varbūt konkursiņš? Nezinu vēl, pāragru, viņa kaut kad uz vasaru plānot. Klau, šitā ir laba bet, lieta. Bet jā, cilvēki Go arī iemest iekšā kaut kāds. Platformas cilvēki, kuri tagad mūs skatās, pēc tam šo redzījumu varēs redzēt YouTube. YouTube rakstiet, lūdzu, komentāros, kā varētu saukties Gačo autobiografiskā grāmata, un labākajām variantām mēs zinu, ko iedosim, abonamentu, Go 3 abonamentu pusgadam. Super. Abrīmu. Super. Uz priekšu. Yes. Un, jā. Tā bet, citā, mēs, nu, bet ja būs baigi labs. Bet ja būs baigi labs, tu nav variantu. Tu ņemsi? Es ņemšu, jā. Jā, bet nu, īstenībā rakstiet. Par nosaukumu, ja godīgi, es visām savām dziesmām nosaukumus esmu izdomājis pēdējos. Es nekad nevaru izdomāt dziesmām nosaukumus. Nu tā, kad man, vai nu viņš ienāk tuitās, ja tur vērtības, lai iet vērtības, ja. Bet ļoti, un tieši tāpat arī pa grāmatu, tāpēc varbūt tās būs kaut kas labs. Labi, un kaut kā forši jānobeidz mums šī saruna. Tāpēc es tev arī paprasīšu vērtības, tu ļoti labi pateici, tad tu esi tādā ļoti foršā vecumā, pat labā, nu tādā ļoti labā, un tu, man liekas, arī esi gatavs kaut kādam ļoti skaistam dzīvē tādam, tādam kaut kam. Es tev novēlu, lai tev nav jāviļās tajā visā, un atceries tad, ka bērns būs tīņu vecumā, mēģina atcerēties sevi tajā vecumā, nesauc uzreiz viņu par stulbeni, jo viņš tevi noteikti sauks par stulbeni, bet tu viņam nesaka apakājas stulbenis. Vienkārši atceries, kā tu juties tajā vecumā. Tas ir ļoti sarežģīti atgriezties apakājas. Nedrīkst es sist. Sist nevajadzētu, bet, nu, zin kā, nu, skaties. Nu, pēc nu, skaties. Vai, nu, skaties. Jā, okay. Bet es tev tiešām novēlu. Jā, paldies, liels. Es tiktu, ka tu būsi brīnišķīgs tētis dēlam, bet es domāju, ja tev būtu meita, kā tu viņu lutinās, kā tu viņu lutinās. Un nabaga puiša, kas mēģinās viņai pietuvoties, jau zinu, ka tu jau kā tāda vāja signalizācija, tāda sliktā signalizācija 90. Gadu, tu jau kliekas pa gabalu. Jā, kaut kur... Nenāciet tu! Nu,
bet ļauj viņiem dzīvot savu skaisto jauniešu dzīvi un bērnu dzīvi un ļauj viņiem taisīt savus kļūdas un savus tur tos visus, bet paliekam pie vārda vērtības, nu tad tu pateici par dziesmām, par vērtībām. Tas vērtības, kas tev liekas, nu, kas ir tavas galvenās vērtības dzīvē? Un ko tu pie citiem tā kā vērtē augstu? Noteikti, kad, nu, manuprāt, arī sev pašam un citiem es ļoti vērtēju kaut kā, nu, tādu kā iejūtīgumu, iecietību, kā lai saka, uzticību un kaut kādas tādas īpašības, kas mūs padara pa tādiem cilvēciskiem cilvēkiem, un tās ir tās manas vērtības. Protams, es varētu tagad izplasties tā nedaudz klišejiskāk, tur zini, ģimene ir manas vērtības, tur tas, nē, bet es uzskatu, ka visas tās šīs kaut kādas īpašības, kuras es nosaucu, un tās padara mūs, tās veido to ģimeni un visu to pārējo, līdz ar ko man ir ļoti svarīgi, nu, lai tas cilvēks nav vienkārši gaļas gabals, bet lai viņam ir kaut kādas emocijas, jūtas un viņš ir iecietīgs. Miesa. Un viņš ir vienmēr pretīm nākošs un atsaucīgs pret otru. Nevis tikai domāt par savu pakaļ. Tur veidojas mans viss vērtības. Otis tā nebija iedomājusies, ka tu esi tāds cilvēks, kurš tā empātisks. Nu, es, zini, es uzskatu, ja mums, ja mūsu starpā, mūsu cilvēku, ja mēs nebūsim tādi izpalīdzīgi un gatavi vienmēr palīdzēt kaut ko, tad jo man tā, es paši to arī grāmatā rakstīju, saku, tad es esmu tāds vienkārši tukšs cilvēks kaut kāds, kas tikai par sevi domā un viss, tas nav priekš manis. Man ir būtiski, lai mēs viens otram būtu palīdzēt, atsauktos, vienmēr būtu blakus kaut kur. Lūk, nu, tādu cilvēku nesauc uz korporatīviem pasākumiem. Aģentu jūras. Bet īstenībā, paldies tev, Forši, ka tu atnāc. Paldies. Un es, varbūt kādam tas būs baigies pārsteigums, bet Gads ārkārtīgi sirsnīgi mūs vienmēr apsveic Ziemassvētkos. Jā. Tavis keksiņi pazūd mājās. Jā. Šitā. Un īstenībā, jā, es īsti, tad, kad tu pirmoreiz atsūtīji keksu, es domāju, ka tevis sponsors kaut kāds. Pēc tam tu sūtīji vēl un vēl, un es domāju, nē, tas Gads tiešām ietur labu stilu. Viņš netiek līdz mājām. Nē, nu tas, nu kad man tā ir meli. Tad, es saprotu, tu patiešām esi sirsnīgs, un tu tiešām piedomā par to, lai cilvēks, kurš saņem dāvanu no tevis, viņš jūtās, nu, priecīgs. Nu, noteikti. Man tas ir ļoti būtiski, un, zini kā, Es esmu daudz par to arī domājis, ka es varētu dot vairāk vienam vai otram, bet es negribu, lai tas izskatās pa kaut kādu kukuļošanu vai nezinu kā citādāk, un tāpēc tā kā tas notiek, tā tas notiek. Keksiņš, tas ir galvenas robežās, ja? Padomāju. Labi, varbūt viņi manējo jauno dziesmu nespēlēs bieži, bet keksiņš ir galvenas robežās. Bet vismaz paēdīs. Jā. Nē, nu tas tā, jā. Es varu pateikt to, ka radio Star FM rīta programmā Zopas, tu esi ļoti gaidīts, tāpēc, ka mēs zinām, ka tās 8 minūtes, kas mums ir atvēlētas sarunām, viņas būs jēgpilnas. Bet zini, kā man ir vēl ātri ieskacējuši, kad man ir vienmēr, es neesmu bijis nekad tā baigi kaut kur spēlēts vai kaut ko, un man ir ļoti, ļoti liela cieņa un respekts par to, kad tas ir kaut kad noticis, un tas notiek tagad, kad es vienkārši to ļoti, ļoti mīlu kaut kādā ziņā. Tā, nu, man tas ir, nu, es to ļoti novērtēju. Mm-hmm. Līdz ar ko man tad pie kaut kā tiec pie tā, ja, nu, tādas lietas, pa kuru tu esi visu laiku kaut kur sapņojis, un tu pie viņas esi, un tev liekas, nē, šito es nekad negribu zaudēt, tas man ir, nu, tūs ļoti. Tāpēc to grūtā tā iztāstīt. Tāpēc ir tik sirsnīgs Ziemassvētku dāvanas. Jā, paldies. Jā. Nu ko, Hermīn, tev ir jautājumi vēl Gatim? Ja jums grupā bija... vajag bundzirnieku švakru. Švakru? Nē, es to neslēpju. Nē, zikā, viņi ir tikai ceļa sākumā. Jā. Man starp citu, pirmā mana bundzirnieku. Pirmais mans bundzinieks vai vairs buņģieris? Nu, buņģieris arī. Piedodiet mūziķi, ja? Pirmais mans bundzinieks bija meitene. Tad, kad es sāku uztaisīt savu tādu grupu, ja, pirmo tad muzikālo, tad man bija meitene. Tā kā
Viss, nē, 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 mēs, mums ir, tur visi stereotipi ir lausti šajā ziņā. Nav, uz skatuves nav dzimuma, skatuves ir tikai talanti vai pustalanti vai nesalanti. Vai, vai vēlme. Vai arī zenči. Jā. Centi. Un, tu zini to veco labo teicienu, ka talantīgiem cilvēkiem vajag palīdzēt. Jo netalantīgi izsitīsies paši. Nu, jā, jā, jā. Nu, es to teicu, neatceros. Nezinu, bet, tu nezināji tādi, ja? Bet, diemžēl, es atceru, es biju lasījis kaut kur, kad kaut kāds angļu teksts bija arī šitāds lūdzu beidziet atbalstīt netalantīgus cilvēkus. jo nu, jo nu, tas vairāk pa popmūziku. Var popmūziku tā, ja. Tas bija kaut kāds tās. Jo tie netalantīgie ļoti bieži topot. Tas bija ļoti par Ed Sheeran, ka viņš, nu, viņš tur sāk. Lai gan es pat neteiktu, ka Ed Sheerans būtu tas piltākais piemērs. Man liekas, ka viņš ir talantīgs puisis. Jā. Tas vairāk tur bija. Tas bija skauģis kāds. Tas vairāk tur bet pa kaut kā. Bet skauģis neesi savā dzīvē sastīts. Man liekas, tādu cilvēku, kā tu neredzi skauģis vispār. Zini kā, ir daudz kaut kādas tādas nepatīkamas īpašības, kuras es cenšos izskaust no sevis. Yeah. Protams, kad ir kaut kas tāds, kas man liek paskatīties uz vienu vai otru lietu, piemēram, mēs runājam par kaut kādu skaudību, kad es skatos un, viņam ir, man nav, vai tur. Bet es uzreiz, kā es to pie sevis, tā, kad es sev pieķeru pie tā, tad es cenšos to Tikt no tā vaļā kaut kā. Skaidri, mēs esam latvieši. Nu, diemžēl, mēs un mazais kaudībiņai, tik cik melns aiznāga, tādai jābūt, tā tev virz uz priekšu. Tu, es tikko tu izrāvu vārdus no mutes, tas ir varbūt kā motivators kaut kam. Nu, tāpēc ir jābūt tam tai konkurencija tai kaut kāda, kas veido kaut konkurenciju, tā mazā skaudībiņa, bet viņa nedrīkst būt slimīga. That's it. Nu, manuprāt, jā. No. Bet es melotu, ja es teiktu, ka man kaut kur tā nav. Mēs esam latvieši, mēs tādi... Jā, mums ar sevi jāstrādā! Nu, tā. Mums viss vēl priekšā! Kas jums ir? Mums viss vēl priekšā! Jā. Labi, paldies tev! Tiešām, paldies super! Jums. Paldies, ka tu atnāci! Paldies! Paldies! Un jums paldies, ka noskatieties līdz galam! Un jūs saprotat, ja jūs rakstat komentārus un ja jūs rakstat, ka jums patīk, tad īkši tas nozīmē, ka mēs tiekam bīdīt uz priekšu šajā algoritmā, ko sauc par YouTube kanālu. Nu ko, paldies, līdz nākamajai reizei! Atā!